Tiešām? Katrai komandai ir kapteinis. Skips. Kā ģenerālis kaujas laukā, Skips izplāno metienus, kas nodrošinās uzvaru. Akmeņus izmetot iegriež, tāpēc slīdot pa ledu tie patiesībā rotē, jeb angliski saka curl. Tieši tāpēc šo sporta veidu sauc par curlingu. Katra enda laikā spēlētāji var izmest sargus, kas bloķē māju, mājas akmeņus, lai mēģinātu iegūt punktus, vai teikus, lai izsistu pretinieka akmeņus. Pārējā laikā Skips kliedz kā trakais. Patiesībā viņš uzsvērti konsultē komandas spēlētājus, kā berzēt ledu akmens priekšā. Berzēšana var radikāli ietekmēt metiena ātrumu un virzienu. Kad katra komanda ir veikusi 8 metienus, komanda, kuras akmens atrodas tuvāk mājas centram, saņem punktus. Vai, ja tuvāk centram ir vairāk nekā viens akmens, skaitās arī tie. Kad ir izspēlēti visi endi, uzvar tas, kam ir vairāk punkti. Papildus dažiem desmitiem citu sīku detaļu, tas arī viss. Atrodiet sev tuvāko curlinga arēnu un sāciet spēlēt! Sapņo un piepildi savu sapni. Meklē plašāku informāciju par treniņu iespējām Latvijā. Esiet sveicināti, curlinga cienītāji. Atgriežamies curlinga halē Rīgā, Mitinieku ielā, kur notiek Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrs vīriešiem un sievietēm. Un šodien rādīsim vīriešu fināla otro spēli. Un ar jums kopā būs Artis Zentelis un Jānis Rudzītis. Esiet sveicināti. Šis Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrs ir šīs sezonas curlinga rudens posma galvenās sacensības. Ja tiek noskaidrot komandu, kas pārstāvēs Latviju šī gada Eiropas čempionātā un, ja būs arī citas oficiālās sacensības. Jā, nu, vīriešu finālā tiekas curling kluba Rīga komanda ar Mārtiņu Krukšānu kā skipu un kluba A41 komanda ar Ritvaru Gulbi kā komandas kapteini. Kopumā kvalifikācijas turnīrā piedalījās 4 komandas, kas aizvadīja 2 apuļu turnīru. Un jāsaka, ka pēc šīm te pamaturnīru spēlēm, kā pirmā komanda finišēja Mārtiņa Krukšāna vadītā komanda ar 5 uzvarām 6 spēlēs. Un Ritvars Gulbis ar savu komandu dalību finālā nodrošināja tikai vakara pēdējā spēlē. Un ar bilanci 3 uzvaras 3 zaudējumi ierindojās kā otrā komanda. Arī savstarpējās spēlēs pamaturnīrā šī te bilants bija neitrāli. Viena komanda uzvarēja, viena komanda otra. Tas nozīmē, komandas spēkos ir diezgan līdzvērtīgas. Bet pirmajā fināla spēlē pieredzējušā Gulbi komanda spēles galotnē salauza pretinieks un uzvarēja 8-4. Kaut gan opēc 7. enda bija neizšķirts 4-4. Stāsies. Sekojam līdzi. Trešā. Līnija ir okej. Okay. Spēle sākusies. Pirmais metiens spēlē. To izpilda Roberts Krusts. Labi. Un tiek izpildīts tā saucamais sarga metiens, novietojot akmeni pirms mājas. Pielaid māju! Tas nozīmē, ka komandas ir apņēmības pilnas sākt uzreiz uzbrūkoši. Principā to jau varēja redzēt visās iepriekšējās spēlēs, ka puiši nekautrēs spēlēt aktīvi jau no pirmā enda. Neko negaida, nesēž aizsardzībā. Palaiž! Spēkam! Pirmās fināla spēles gaita mums sola arī intriģējošo otros spēli, jo arī pamatturnīrs pierādīja, ka komandas ir spēkos līdzīgas. Teiksim, Ritvaru komanda ir viennozīmīgi pašreiz pieredzējušākā vīriešu komanda Latvijā, jo tur lielākā daļa no komandas ir spēlēja jau ilgu laiku kopā, tas vairāk attiecās uz Ritvaru komandas kapteinu un Aivaru Avotiņu. Roberts Krusts arī ir pieredzējis spēlētājs, bet komanda papildināta ar
vakardienas junioru Andriju Brieškalnu. Roberts Krusts, kurš pašlaik izpildu metienu, ir atgriezies mūsu spēlētāja statusā pēc 6,5 gadu pārtraukuma. Faktiski ilgāk laiku trenēja šo komandu. Iepriekš pats ir arī bijis aktīvs spēlētājs, kad dalībnieks Eiropas čempionātos pēc kādu brīdi ir tikai nedaudz pagājis malā no tādas aktīvās spēlētāja karjeras, bet nu, situācija ir piespiedu šogad atgriezties un, kā izrādās, diezgan veiksmīgi. Savukārt raksturojot Mārtiņu Trukšānu komandu, tie viņi arī kopā spēlē daudzus gadus jau vismaz vairāk kā 10 pamats sastāvs. Protams, ir bijuši izmaiņas, papildinājumi un tam līdzīgi. Nu, Mārtiņš un komandas biedriem ir stabili Latvijas kērlingi, tā teiks, top 4 vērtība, ja, teiksim. Līdz augstākajiem mērķiem ir līdz šim vairāk vai mazāk dažreiz pietrūcis, bet, nu, teiksim, vienmēr ir bijuši cīņās par medaļām. Jā, bet komanda ļoti veiksmīgi aizvadīja iepriekšējā nedēļā turnīru Igaunijā, Tallinā, kur pasaules kērlingu tūris Challenger posmā ieņem otro vietu. Pārspējot par sevi nu, nomināli daudz spēcīgās komandas, tā ka es domāju, komandai ir diezgan liela pārliecība, ka viņi var tā kā mēti ļoti labi nospēlēt. Latvijas komandai otrā vieta šāda līmeņa pagīros ir diezgan Visu ceļu līnijai! Visu ceļu! Jā, līdz galam! Visu ceļu līdz galam! Kamēr mēs nelielas atkāpes bija raksturēt komandas, tikmēr jau ir notikuma laukumā attīstās intriģējoši. Ja? Jā, ļoti strāvi viss mainās. Dodas dubultais teikauts, bet nu, centrs ir atbrīvots. Sargs, trešā! Bija arī ļoti tūl, lai izdoto šis dubultais teikauts, bet principā galvenais uzdevums bija atbrīvot centra līniju, ko gan tagad atkal Ritvaru komanda centīsies nosekt. Līnija ok. Ir trešā! Metiem izpildīja Anvijas Brieškalns, kas ir, ja tā var teikt, viens pilskēliņa kluba audzēknis. Jā, un iepriekšējās pāris sezonas pavadīja junior statusā. Jā, ir finišs, kamēr apstājās līnija. Bija viens no izlases, kā saka, balstiem. Nu, tagad redzēsim, kā viņam izdosies. Jau nu, šī ir otrā nopietnā sezona. Es nevaru parādīt to trajektoriju. Robčikam uz tādu vietu atnāca ar gandrīz kakas tipu. Nē, nu Robčikam labāk griežas viņš visi. No, jā, Andrijs arī pirms divām nedēļām piedalījās Latvijas kvalifikācijā jauktiem pāriem, kur ieņēma trešo vietu. Tā arī, nu, varētu teikt, diezgan izdevusies sezona. Kā kaut gan sezona ir faktiski tikko tā īsti ieskrējusies, kā tā izvērtīsies tālāk, kas to lai vēl zina. Iespējams, ja izdosies šajā spēlē uzvarēt, tad būs jau jāgatavojas tālāk uz Eiropas čempionātu. Jo raksturojot kopumā, kērlinga sezona ir tādi divi, kā saka, augstākie posmi brīži, ja, kad kērlinga spēlētājiem jābūt savā labākajā formā. Tas ir šis rudens sākums, rudens vidus, ja, septembris, oktobris, kad ir kvalifikācijas turnīrs Eiropai. Šogad arī bija kvalifikācijas turnīrs jauktiem pāriem. Un nākošais posms ir, kad pieaug sacensība intensitāte jau ir janvāra beigas februāris, kad ir Latvijas čempionāti pieaugušo konkurencē un arī jauktiem pāriem. Tas ir šīs pašreizējās. Tas ir runājot par Latvijas sacensībām. Protams, pa vidu vēl izlasēm ir arī Eiropas čempionāti, pasaules čempionāta kvalifikācija, pasaules čempionāti. Nu, atkarīgs, cik tālu izlases tiek attiecīgajā sezonā. Tā, ka sezonas ir diezgan saspringts, ņemot vērā, ka visi kaut kur strādā. Nu, šis līmenis tomēr jāsaka Latvijai diezgan augsts. Vienmēr var vēlēties vairāk, bet nu, ņemot vērā mūsu iespējas, faktiskās ja, un pieejamos resursus, mūsu līmenis ir Eiropas un pasaules mērogā gan optimāls. Jā, mēs varbūt neesam gluži elites komanda, bet esam uzreizais tās, ja nu, vien par vīriešu konkurenci. Jā, nu tā, ja mēs paskatāmies Eiropas 5. Vietas sievietēm, protams, tas ir elitārs jau līmenis.
Nu, tajā pat laikā nu, tas tomēr vēl nav tāds stabils sniegums, ko mēs spētu noturēt no gada uz gadu. Bet nu, tas parāda to, ka nu, tas potenciāls tomēr ir. Un arī cerams, ka nākotnē varam gaidīt līdzīgs vai augstsvērtīgs rezultāts. Bet lielisks metiens Kerliņa kluba Rīga komandas izpildījumā. Ar vienu metienu tika faktiski likvidēta visa nepatīkamā situācija. No šķetpējiem ir, ne? No šis tāds Eiropas elites līmeņa metiens. Jā, šis jau bija tāds. Un ar to droši vien nedaudz atšķirs arī vīriešu kērlings no sieviešu kērlinga, ka ir daudz lielāki spēki. Iespējas šādu sarežģītāku metienu izpildīt, kur iesaistīt daudz akmeņu. Pielaida augstāk. Ja pirms šīs situācijas bija komandas koncentrējas uz spēli centrā, aiz centra sargiem, tad tagad pēc šī metiena situācija radikāli mainījās. Ir divi sānu sargi, akmens mājā. Tad redzēs, ko tagad Ritvera komanda, kāda būs atbilde. Protams, būs metiens akmens mājā, jautājums, kur viņš būs. Un attiecīgi, kāpēc tam atbildēs Mārtiņa komanda. Vajag mājā, jābūt mājā. Sestā! Mājā jābūt viņam. Aiziet spēkumā ir! Jābūt mājās akmenim! Viss ceļu kārtīgi! To būšana mājās būs ļoti grūti. Nu, nē, laikam tomēr... Uzspiež! Paldies, Čani! Nu, nezinu, vai nu drusīt platāk, bet nu... Grūti spriež no kameras novietojuma. Ja ir, tad ir mazliet mājā. Protams, tas... Nu, pēc jūsu abu divu sākotnējā izskatījās, ka nevajag. Ļoti labi varam dzirdēt, cik daudz komandas komunicē par precīzām pielaidējiem vietām, kur akmeniem vajadzētu būt, okay. Kādus spēkus izvēlēties, kas notiek ar ledu. Visa šī informācija ir ļoti nozīmīga, lai komandas pieņemtu lēmumus un lai arī veiksmīgi varētu realizēt. Es gavu. Nu, uzspiež, bērš. Labi, ļoti labi. Nu, lielisks vēl viens metiens Jāņa Klīves izpildījumā. Ļoti labi, Jā. Jā, ļoti tūl pagāja sargam, bet ļoti veiksmīgi. Nu, līdz ar to, nu, protams, sliktā ziņa, ka viņš tomēr palika redzams. Nu, bet vienalga, šis nav tas pats vienkāršākais metiens, jo Jāņa ir pa pašu mājas malu. Jā, un nav teikts, ka akmens, kurš tiks mēs, ka tas pēc atstienu paliks mājā, pat ja tiks izsists. Jā, pastāv, protams, arī citi risinājumi. Viens no variantiem, ka komanda iespējams apsvēra mest splitu metienu, jeb sadalīt šos te akmeņus. Bet, nu, situācija neprasa lieki riskēt, jo nu, neizdodas viss kā plānots. Jep! Komanda nonāk nelabvēlīgā situācijā. Sevišķi pirmajā endā liek riskēt, nevajadzētu Romči Krols! Krols! Vitvaram sanāca ļoti labs metiens. Tā kā Mārtiņa komandai ir pēdējā metiena tiesības šajā endā, tad komanda var spēlēt. Daudz agresīvāk. Mēģinām pirms tī. Nav jāmēģina izsist pretinieku akmeni. Mēģināt uzbrukt, paslēt akmenē sargi, ja pretinieks kļūdīsies, ir iespēja izcīnīt divus punktus. Jā, jo šie sānu sargi, kas izveidojās enda gaitā, tos būtu grēks neizmantot. Protams, situācija ir tāda nedaudz izaicinoša. Jā, prasās ļoti precīzs metiens, jo kļūdas gadījumā jau tad būs pirmajā endā nosacīt jāglābjās. Jā, bet jebkurā gadījumā visas mājas centrs tomēr ir vēl vaļā. Pilns zilajā un vēl bija. Jā, šajā metienā neizdosies viss kā plānots, tomēr pastāv liela iespējamība paņemt vienu punktu un izvirzīties vadībā. Ir. Tā neko gaidam, nav līnijas. Neko, neko, kāds dzirdat, komandas sastarpē komunicē par to, kāda ir trajektorija, kāds ir akmens ātrums. Šāk informācija ir, ka
metiens ir par stipru. Tas ir tas iemesls, kādēļ pirmajos endos parasti komandas tomēr spēlē mazliet piesardzīgāk, jo ir lielāka iespēja kļūdīties, kamēr nav zināms, kā kurā trajektorijā akmeņi slīd. Mēs viņu metam. Nu, dai. Labi. Šis bija pareizs lēmums, kad bija, bet varbūt nedaudz par drosmību priekš pirmā endu. Šito pusi, ne? Kamēr? No otras puses atkal tas... izvēle mest po pārpus un sist pretinieku akmeņi. Nu, ja paliek. Arī pieteikams sarežģīts metiens. Jā. Tad viņš ir kā priekšā, ja tas atkal tev sāni, tad... saglabāt savu akmeni punktos, bet mēs nevienu reizi neesam metuši. Metienam arī maz jēga. Nē, nu doma ir pareizi. Nē, nu te jau... Nē, kaut kas ir tāds. Mēģinam stumt, nē, pierīt kā mēģinam ievadīt. Vienkārši Aivars pareizi saka, ja tagad sanāk splits, tad mūs šuters aizlec nu pa centru vairāk, nevis malā. Nu, tīlains plus. Tā mūsu klusēšana nav nejauša, tas ir pat mēs apzināti ļaujam jūs dzirdēt, teiksim, komandas savstarpējo komunikāciju, jo tā arī vislabāk parasti pasaka, kas tiek plānots. Nē, gaidam. Tagad uzdevums ir uzsist pa savu sarkanu akmeni, kas ir mājas priekšā, iebīdīt gan to mājā, gan ļaut šitam akmenim ieslīdēt mājā. Tas metiens mazliet par spēcīgu, mazliet pat labu trajektoriju izvēlēta. Mums uzķērās. Jā. Minimālais uzdevums izpildīts, pirms pēdējā metiena ir divi akmeņi mājā. Jā. Tas nozīmē, ka Mārtiņa komandai neatliek nekas cits, kā iet uz vienu punktu. Deviņi būs mājā. Latāk jārāk. Vēl. Tur tev vajag slaucīt, tur kaut kāds grūzis ir ceļā, tad mēs melnīt. Un arī, kā tagad labi dzirdējāt komandu, uzmanīgi izturās pret ledus kvalitāti, jo pat vismazākais svešķermenis uz ledus var ļoti būtiski ietekmēt gan akmens trajektoriju, gan ātrumu. Izskatās, jā, ļoti labi izpildīts metiens, kontrolēts, bez liekas panikas. Precīzi laukuma vidū. Tātad pēc pirmā enda, jā, rezultāts 1-0. Kirliņa kluba Rīga komandas ar Mārtiņu Trukšānu kā skipu vadībā izvirzās 1-0. Pārtraukums starp endiem Kerlingā ir 1 minūte. Lielāks pārtraukums ir starp 5. un 6. endu, kad ir 5 minūtes. Tad ar šīs minūtes laikā komandas atvēlka elpu, izanalizē iepriekšo endu un vienojās par taktikas izvēli nākošajā endā. Paralēli norisinās sieviešu. Otrā fināla spēle. Pirmajā spēlē uzvarēja Ievas Rudzītes komanda. Un otrajā spēlē, pirmajā endā, mums pretinieces Ivetas Stašas Šaršūna guva vienu punktu un ir izvirzījušās 1-0. Mēs iespēju robežās jūs arī informēsim par notikumiem uz blakus celiņu. Ja, jo tagad šīs abas spēles notiek paralēli. Puiši atkal izskatās, ir sākuši agresīvi. Atkal ar centra sāraku, tas nozīmē, ka nebūs gluži tukša māja. Kerlingā saskaņā ar jaunākajiem noteikumiem pirmos 5 sārgus nedrīkst sist ārā. Līdz ar to ir vairāk akmeņi iesaistīti spēlē. Komandām jāveido šī sākuma stratēģija mazliet savādāk. Tas paver iespēju. Būtu vairāk punktus, nospēlēt agresīvāk. Ir labi, tīram, 6, 5 būtu labi, tīram, līnijai,
Jā, mūsu tā skatītāja viedokļa viennozīmīgi ir interesētāk skatīties ar daudz akmeņu spēlē, nevis vienkāršot apmaiņu ar sitieniem. Tikai spēks. Nē, komandas viens otru, izvēlēt teikt tā, tur sitienu, ir labs centra sargs, ir pretī laba atbilde. Protams, akmeņas nedaudz pārkrit uz otru pusi. Ideāli būtu, ja viņi būtu pilnīgi vienotā līnijā, bet akmeņas ir gan pirms šīs laukuma mājas viduslīnijas. Nu, un arī nedaudz pat pieslēpt. Tagad Sandra Buholts uzdevums, Mārtiņa Tukšāna komandas pirmā numura ir pielikt klāt šim sarkanajam akmenim. Šajā gadījumā varbūt līnija nebija tik būtiska, cik dziļums kāda akmens tiek atstāts. Jo tuvāk centra līnijai pretiniekam lielāka iespēja atspiest šo akmenu aiz centra līnijas. Šis metiens izskatās mazliet par spēcīgu vai par platu. Pielaidi mazliet vajag! Vismaz zemi sākumā dot kontroli Ritvara Gulbi komandai. Tagad uzdevums Robertam Krustam ir pielikt vēl vienu sarkumu apmeni tādā vilcieniņā pretī viens otram. Līnija laba! Pietam! Aivars! Ceturtā, piektā, kas tiek saucas, atzīmē komandu zonas, kurā viņi domā, kurā akmens apstāsies. Katrai komandai šīs zonas sadalījums atšķirās. Ir tā komandas, kas izmanto mazāk zonas, kas nu, 5, 6. Lielisks metiens. Šitais jau 14.75. Komandas sauc laikus. Iepriekš Ritvars ziņoja, ka iepriekšējais sarkanais akmens bija 17 sekundes. Šis mēstais ir 14.75 sekundes. Tā ir informācija, cik ilgā laikā akmens aizslīdējis no vienas sarkanās līnijas līdz otrajā. Tādā veidā pasakot spēlētājiem, nu, cik ātri slīd ledus. Tas nozīmē, ka ja akmens otrajā metienā slīdēja ilgāk, bet nonāca turpat, tas nozīmē, ka ledus par attiecīgo joslu ir ieskrējies. Un nākamajos metienos jau jāņem vērā, ka tur ir jāmet mazliet vājāk. Nē, trešā! Trešā. Tas pirmajā miklī izklausās salīdzoši sarežģīti, jā, bet šīs nianses viss ir ļoti svarīgas, jo, kā arī redzējām šī rīta pirmajā finālspēlē, nu nevienmēr izdodās līdz galam precīzi saprast, kurās trajektorijās akmens ir ātrāks, kurās lēnāks, un tas viss jāņem vērā. Nu, tagad izskatās dziļāk nekā četri. Iespējams. Bet, tieši tādēļ komandas treniņos to vek visu iestrādā, trenē. Pēc tam spēlējas varētu pēc iespējas veiksmīgāk izmantot. Šeit tā šitais ir 14, tas ir daudz par stipru. Jā, dzirdam joprojām šo komunikāciju par laikiem. Ļoti labi saprotam, kas ir noticis. Un saprotot, ka metiens ir par stipru, komanda pieņēma lēmumu labāk viņu berst garām, lai šos te divus kopā saliktos akmeņus neizkustinātu. Un pretiniekiem būtu grūtāks metiens. Bet, nu, kā redzam, vīriešu komandām tas nav traucēklis, pietiekam daudz spēks un akmeņi lido katrs uz savu pusi. Arni Veidemanim šādu stipru metienu izpildi ir viena no viņa, kā saka, stiprākajām pusēm. Līdz ar to nu, ir ļoti grūti novietot divus akmeņus tālu blakām viens otram, lai jūs nevarat izsist, ja ir pretī šāds stiprs metiens. Nu, droši vien jāatzīmē, ka Arnim varētu būt viens no stiprākajiem metieniem. Es pateiktu, pats stiprākais metiens Latvijā. Jo, nu, daudz spēlētāji nemaz neizvēlas ar tādu spēku izpildīt šos izsišanas metienus. Pielaidi pabakstīt! Mazliet mierīgākus, bet vieglāk kontrolējams metienus. Nā, jo, protams, Arņus šis stiprais metiens ir, viņam, viņš ir arī, protams, var arī izgrūst arī ļoti spēcīgi, jā, bet jautājums ir, cik lielā mērā tu viņu kontrolē. Nav līnijā, pagaidām, galīgi nav. Nav, viņš pagaidām iet garām gan vizu. 13-6, viņš daudz stiprāks vēl kā iepriekšējies. Elpo! Jā, bieži vien šeit dzelīgie komentāri, nu, tas neko labu neliecina. Parasti, ja komandas ir apmierināts ar savu darbu, tad šāds dzelīgs piezīmes neizskan, bet, protams, nervi ir mazliet uzvilkti. Un jau
vairākas kļūdas, tāds rupis bijušas, bija ļoti labs sākums uzbūvēts endā, un tagad ar dažiem metieniem visa situācija ir pabojāta, pamainījusies. Jā, bija iespēja aizķerties, iespējams, ka tagad šī iespēja pazudus, protams, daudz mums atkarīgs no tagad no Jāņa Klīvas metiena. Uzmanās! Bērš! Arne! Labi! Jā, lieliski izdevās izsist un paiet prom no savējā akmens, nu, tādējādi pretiniekam it kā apgrūtinot iespēju izpildīt dubulto take-outu. Izskatās, ka Ritvars ir nolēmis joprojām izmantot šos akmeņus un mēģināt tā kā sarežģīt šo spēli, noķert uz vēl kādu kļūdiņu. Situācija tam pateicīga ir, jo nav sargu. Līnija ok. Tāpat paliks pēc tam iespēja došiem pēdējā metienā ielikt mājā. Līnija laba, šeit klāt. Lai te neizdosies tagad aizķerties. Bez bumpa izskatās pats. Kāpēc jūs atkal nelasat ledu? Šodien ir vēl stiprāks nekā viņa iepriekšējais. Daudz stiprāks. Vēl. Ir ieskrējies ledus. Nezinu, ko jūs tur domājat. Jūs cauri mājai metat pēdējos divus. Jā, komanda pašlaik, kā varam dzirdēt, Skips ir ļoti neapmierināts, ka komanda viņa vērā visu laiku informāciju, ka ledus paliek arvien ātrāks, ātrāks, ieskrienās un ka ir jāsamazina metienu spēks. Visi pēdējie metieni ir bijuši krietni par spēcīgu un vēz iespējas berst. Jā, bet tāpat laikā arī pamanījot, Aivars pirms iepriekšējā metiena arī pateica, ka sargs nedara nekādā gadījumā. Līdz ar to pielēt uzmest pa vāju, tā jau būtu vēl pat sliktāka situācija. Protams, tagad nav tas labākais variants. Jā, bet, šeit ir visa šī informācija, kas ir kā jāņem vērā. Atvelcies ir tehniski. Jā, atkal ir neliela tehniska pauzīta. Problēmas ar laika ņemšanu, jārestartē sistēmu. Katrai komandai uz 10 endu spēli ir atvēlēts 38 minūtes domāšanas laiks, kur laikā komandai ir jāpieņem visi lēmumi. Jā, kāda komanda nespēja šajā laikā pieņemt lēmumus un pārtērē šo te laiku, tad automātiski tiek ieskaitīts zaudējums, neatkarīgi no tā, kāds rezultāts ir bijis attiecīgajā brīdī. Tomēr šis te laiks tiek atjaunots, komandām ir iespēja nedaudz atpūsties, aprunāties, kas notiek ar ledu, ko pamainīt spēlē. Bet redzam, ka komandas ir diezgan relaksētas vēl spēles sākums. No jau 4. Diena, kad notiek sacensības. Ja mēs primā rējam uz dābu, Kopumā jau ir viss zināms par ledu, tiek kāds niansītis jāpieslīpē. Primāri ir īstis augšējā. Tikmēr paralēli jūs redzat titros informāciju ar reklāmu par iespēju jums šeit sākt vai iespējams turpināt kērlingu apguvi. Labāk pat prom! Iespējas pašreiz Rīgā un Matam arī Ventspilī ir diezgan labas. Ja? Rīgā kērlingu hallē jūs varat atrast gan nākt, mācīties pieaugušu apmācībā, gan arī pie junioriem. Jā, jauniešiem, sākot no 10 gadu vecuma, nodarbības notiek pirmdienās un trešdienās no 16.30 līdz 18.00. Kērlīņa halē Rīgā Biķernieku ielā 121H. Un pirmais mēnesis ir bez maksas, pēc tam ir 15 eiro mēnesī, tā ka nav dārgi. Faktiski sākumā nekāds inventārs nav nepieciešams, viss ir uz vietas. Ir jābūt tikai vēlmei atnākt, pamēģināt, saprast, vai šie kērlīņa treniņi patīk. Pieaugušiem tāpat ir nodarbības otrdienās no 2020. Līdz 2021. Šīs nodarbības ir par maksu 10 eiro par nodarbību, bet arī lieliski iespēja atnākt ar līdzīgiem entuziastiem, kas varbūt nesen ir sākuši darboties kērlingā un pamēģināt savus spēkus. Tāpat ir iespējas trenēties noteiktos laikos Ventspilī.
Tā kā aicinu jūs ieiet Latvijas Curling asociācijas mājaslapā www.curling.lv, kur var iegūt visu informāciju gan par spēļu rezultātiem, gan plašāku informāciju, kur nodarboties un par visām curling aktivitātēm gan Latvijā, gan ārpus Latvijas. Izskatās, ka vajag! Mums bija maza atkāpa par iespējām spēlēt curling, tikmēr atkal ir spēle atsākusies. Līdz ļoti labi iet! Ko jūs darat? Tagad uzmetam sargu! Otro metienu, tad metienu izpildīja Aivars Avotiņš, nu, kurš mēģina atkārtot iepriekšējos mēģinājumus pielikt klāt, tā saucamo frīz piesaldēšanās metienu, nu, kas Paldies. Līdz galam neizdevās, bet nu, vienalga šis sarkanais atmaiņas nostājas salīdzinoši nepatīkami. Jā, viņš ir izsitams, bet nu, tur tomēr ir divi zeltenie akmeņi, kas var nostrādāt kā tāds atduris. Bet viņam jau vajadzētu, nu jā, vismaz šeit, to ziedojam, jā. Jā, jā. Tā komanda rēķina leņķus, riskus, kur ir jātrāpa, lai sarkanais akmens neiestrēktu aizmugurējos dzeltenajos. Komanda ir ar mieru, ja viens aizmugurējais dzeltenais akmens tiks aizķerts. Bet, nu, protams, mērķis ir primāri izvākt šo sarkano akmeni. Izdotos divus akmeņus saglabāt tuvāk, tas jau būtu ļoti labi šajā situācijā. Tā būtu situācija, ko Mārtiņa Trukšana komanda gribētu saglabāt līdz enda beigām, pie pretnieku komandas pēdējā metījuma. Tāds nerakstītais likums curlingā parasti ir ar pēdējā metiena tiesībā censties izveidot situāciju uz diviem vai vairāk punktiem. Visu ceļu! Ja nav pēdējais metiens, tad censties neatdot vairāk kā vienu punktu. Duj! Nu, sanāca tuvi ideālam. Viss, principā, kā komanda plānoja, varbūt mazliet platāk nekā plānots, bet trāpīja. Savu aizmugurēju akmeni nemaz nepazaudēja. Jā, un paplita to kabatu, kas bija līdz šim izveidojusies. Šim bija tie divi dzeltenie akmeņi veido tādu kā kabatu, kur varēja iemest iekšā, ka tagad vairāk šīs kabatas nav. Bet tikai, protams, ir akmeņi, par kuriem atspiesties, par kuriem lika lāt, ko arī Ritvars plāno darīt. Nu, redzēsim, nu, šis jau būs ceturtais pēc kārtas šāds metiens. Jo mums pielaid viņu pabakstīt, tad kabata aizmugurē būs. Jep. Komanda izkomunicēja par to, kurš arī būtu pielē, nu kā, cik liels būtu drīkst būt kļūda, jo dotajā gadījumā kļūda var būt, ka drīkst uzmest nedaudz pa stipru. Ja, ne, rupja kļūda būtu uzmest pa vāju, atstāt viņu sargā vai mājas augšdaļā. Nav, neko neiedelbāju. Līnijā, Līnijā neko. Andri! Wow. Gaidam. Tens mazliet uz stipro pusi, bet nu, beigās nostājās diezgan labi. Ļoti veiksmīgi atlaids. Nu, ja, protams, izsis šo sarkano akmeni tā, lai kāds no dzeltenajiem, vai nu sitējis, vai tas, kas aizmugurē, neiziet no mājas, faktiski nav iespējams. Mēs jāatveram visus ziedot, lai divi paliet. Jā, tieši tā. Mans teikto papildina Mārtiņš. Tā arī nebūs nelaime, ja izies ārā visi trīs akmeņi, kas tiks iesaistīti šajā epizodē. Šoreiz diezgan droši var mest uz plato pusi. Ja mestais akmenis, kurā gadījumā iestrēgs nākamajā dzeltenajā akmenī, no vismaz divi akmeņi saglabāsies mājās. Protams, tā visi ir teorija, vēl praksē tas ir jāizpilda. Jo, ap, visu ceļu atkal! Bērži! Viņš galam! Nu, komanda best. Visu ceļu tas iespējams nozīmē, ka akmeņus ir izlaist nedaudz pa šauru. Bērži! Bet, nē, kopumā viss jā, ļoti labi. Viss kā plānots. Ļoti labs metiens. Tas arī turam atliek. Nu, vienīgais iet uz vienu punktu, bet, protams, nu, tas vienmēr ir nedaudz riskanti.
ir trīs akmiņiem, it kā jā, nekas netraucē, priekšā nekas nav, bet nu. Nu, šis varētu būt tāds nostīt mānīga laba situācija, ja, protams, ir it kā atdures un metiens ir viegls, tāpat laikā, nu, tā arī. Pas te, ja, ja būs pa stipru, var sanākt tā, ka viņš tomēr paslīd garām. Tas tu. Varbūt pat nedaudz stipro pusi, jo spēlētāji nebērš. Pilnībā nebērš, nu jautājums ir, tu tiek no šis dzeltenais akmens. Bet nu ļoti veiksmīgi izmantot šis backups, ir rezerves variants un un izdevās izcīnīt vienu punktu un izlīdzināt rezultātu 1-1. Scenārijs līdzīgs kā iepriekšējā spēlē punkts punktā, komandas vienu otru tālu neatlaiž. Pirmajā endā Mārtiņam bija jāliek pret diviem akmeņiem, tagad otrajā endā Ritveram pret trījiem. Nu, komandas cienīgi viena pret otru un piedāvā agresīvu appusē labu kērlingu. Tikmēr sieviešu spēlē ļoti veiksmīgi otro endu aizvadīja Ivetas Stašas Šaršūnas komanda. Kurai izdevās nozagt vēl divus punktus un izvirzīties vadībā 3-0. Un arī ceturtajā endā viņas pagaidām kontrolē enda gaitu. Ir komanda acīm redzot sakārtojusi savu spēli, ir sajūtusi iepriekšējās spēles otrajā pusē ledu. Un tagad jau rāda jau daudz līdzvērtīgāk, labāks un iegumu. Jā, viss noslēgsies, turpināsim sekot līdzi. Jā, jo abas fināla sērijas norisinās līdz divām uzvarām. Nu, jā, ja Ivetas Stašas Šaršūnas komanda uzvarēs otro spēli, tad mūs vakarā gaido trešā izšķirošā fināla spēle. Un tas pats līdzīgs scenārijs tajā gadījumā, jā, šajā spēlē, ko mēs rādām, uzvarēs Mārtiņa Trukšana komanda. Jā, komandas apzinās, ka likme ir augsta. Tiek noskaidrot Latvijas izlases visai 19.–20. Gada sezonai. Šī komanda, kas izcīnīs divus uzvaras, brauks uz Eiropas čempionātu un tālāk veiksmīgi nostartēs tur. Turpinās startēt vai pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīrā vai uzreiz taisnā pasaules čempionātā. Top 8, ja? Top 6. Tā, nu, tas tomēr diezgan liels gods olimpiskajā sporta veidā pārstāvēt izlasi. Šeit netiek izvēlētas izlases no dažādiem spēlētājiem kā citos sporta veidos. Jo, nu, ļoti liela nozīme ir komandas saspēlētībai. Visas šīs te komunikācijas nianses, ko varam dzirdēt, nu, tās tomēr gadu laikā ir atstrādātas treniņos. Un visā brīdī pāris mēnešos šīs iestrādes izveido kaunums tik vienkārši. Ļoti bieži arī ļoti augstu līmeņu komandā var redzēt, ka komandā nomainoties vienam spēlētājam nākamā sezona bieži vien ir pārāk izdevusies un tikai pēc tam sākot ar otro, trešo gadu komandas sāk tiešām radīt augstvērtīgu sniegumu. Jā, jo praksē ir bijuši vairāk gadījumu, ka it kā tiek salikti no četrām komandām, četri tehniski ļoti labi spēlētāji, bet tā tas laiks, kamēr viņi noķer to savstarpējo ķīmiju, nebūtu nav īsi. Kāds? Viņš vienlāks varbūt vājāks? Tīram. Līnija laba. Līnija laba. Tā tā ziņā ļoti jūtīgs pret akroklimatu komandā. Un pat mazākās izmaiņas satricinājumi var ļoti ietekmēt visu kērliņu komandu. Labs, Robčik. Jo viena pat kērlinga spēle norisinās divas puses stundas. Maiņas teorētiski ir. Ir komandas, kurā ir viens rezerves spēlētājs, bet tas tiek reti piekopts. Nav iespējas nomainīties vai atpūsties vienam no otras spēles laikā. Tā kā viss tas ir jāpatur sevī, to nedrīkst iznest ārā savā izpildījumā. Un, ja ir garāks turnīrs, tā ir gandrīz nedēļa vai pat vairāk dažreiz,
divas spēles dienā, nepārtraukt esot kopā vienam ar otru. No, tie ir ļoti, ļoti būtis savstarpējā sapratne. Izdevās izspiest šo te akmenu ārpus sarga zonas, bet no, es tik smāk, tu līdz būs jāspēlē par diviem akmeņiem. Nu, trīnieks, trīnieks. Komandas it kā veido spēli, bet, protams, pārāk neaizraujas. Tomēr neviens negrib kaut kādus pēkšņus kritienus, kritumus spēlē. Un tādēļ spēlē tā diezgan rezervēti. Ļoti uzmanīgi vairāk gaida, tad drīzāk pretinieku kļūdu. Liek nesarežģīt situāciju, lai arī iepriekšējos endos it kā bija problēmas ar pēdējo metienu abas reizes, bet tāpat laikā nu, tā situācija bija tāda, nebija tāda, kas radītu ļoti lielus riskus un tam līdzīgi. Divnieks jārāk kaut kāds gandrīz pulsa iekšmalā, jā? Varbūt bijis biezāk. Akmeņi ir mājā, bet to skaits ir tāds kontrolēts. Gaidām! Četri! Lēnāks! Neko! Neko, vispār. Bez, bez! Buk rols, buk pārslēdzās uz plānu B. Saprāt, ka neizdosies tikt uz mājas centru. Izlēma, ka jāpārslēdz uz plānu B un jāpaiet uz āru. Nevajag rol. Bija jātur. Mēs jau noņēmām tad, kad bija pareizā vietā gandrīz vai. Robčiks nav jābūt. Šitais nebija tik stiprs. Jā, jā, visu vajag. Bet tā bija jāpasaka. Jā, jā. Jo šitais aizrāja. Kaut kur kāds nevajas nesaprašanās komunikācijā. Piekrīt. Piekrīt. Strādā astoņš. Un tā Mārtiņš izvēlējās tomēr nedaudz sāsināt spēli, ignorējušos divus akmeņus, kas mājas aizmugurē, un izmantot šo centru sārgu, es viņu noslēgtu ar savu akmeņu. Cik ir izvēlējušies spēlētāji šo it kā taisnāko malu, kur iepriekš neslēpās akmeņi. Palaiz, palaiz! Tagad sāk berst. Jā, tēt, vai! Visu tagad! Pilns balts, vai! Nepietrūks spēkam nedaudz. Tvūj! Būka tvūj! Ilgi gaidī. Tvoj! Beigās labs metiens, apstīsimies, vai ir kādā attiecībā mums ar to cērtiniem labāk. Akmaņiem. Okay. Pagaidām viens tās, točnie. Ka nav tuvāk. Pagaidām bet nu viņš stāv uz easy double. Vismaz viens sarkans ir tuvāk. Bet tas, okay. Ko Ritvars teica, arī viņš stāv ļoti viegli izsitami. Jā, viņu sargāt arī, protams, nebūtu loģiski. Jā, tad Aivara Avotiņa izpildījumā būs nepieciešams arī metiens uz centru aiz šiem sargiem, bet nu jau grūtāks, jo būs jāpaiet garām abiem diviem, gan sargam, gan tam akmenim, kas ir mājas sākumā. Vien padots, padots. Vēl padaudz. Līnijā rezervi. Labs, ir labs. Tikai spēks. Spēkam. Izskatās stiprs. Uzmanīgi, uzmanīgi. Vajadzēs gāst. Ja kā tev, Robči, kas tev tā jau? Šoreiz izskatās, ka pats Ritvars uztaisīja paniku. Spēlētāji diezgan precīzi ziņoja, kas to tā zona. Tas nozīmē uzreizais centra līnijas. Noticēja īsti spēlētājiem. Un... Astoņi! Jā, bet nu šajā gadījumā diezgan droši varēja mēģināt vilkt vēl zemāk, lai atstāt uz dubulto take-out. Kas tagad arī ir noticis. Jā, komanda uzreiz mēģinās, protams, izmantot. Es gribētu astoļu! Astoļu neiekritīs, nav iekritīs. Labi, astoļu neiekritīs!
savstarpējā vienošanās par metienu spēku. 8-9, tas nozīmē, ka ir tāds diezgan stiprs sitiens. Cieši, gaidam, kol! Nav liekas! Jā, izsitīs, bet droši vien paliks pierēvējami. Jau vairākus metienus redzam, ka kā šita mala, vai nu spēka izvēle nav pārāk laba, vai tiešām ir kaut kāda josla, kur šajā akmeņa tik labi neiegriežas. Nu, iztās, ja būtu vēl metrs uz priekšu, tad laikam viņš būtu novirzījies vēl uz centra pusi. Iespējams, ka ļoti daudz spēks preiz izvēlēt slota. Nenotic, ka šie akmeņi relatīvi taisa kuros. Nu, iztās, kad atbildies ar to pašu, pat vēl otrādi metiem parauc uz āru. Šitais jau bija nullīta, nevis bords. Nē. Pusīt jātrāp, jā? Astoņi vēlreiz! Es šo situāciju diezgan pateicīgi Mārtiņa komandai. Astoņi! Ir uzdevums trāpīt pa šo akmeni un tā viņam pa pusīt, lai dzeltenais akmenis aizslīd uz tiem diviem akmeņiem, kas ir tālāk mājas beigās. Wow! Plāts! Mega plāts! Līdz galam, gaidam! Jā, izdodas izsist pa vienam akmanim visu laiku, bet nu, šie te dubultie tēkauti, kas ir tāds lielais mērķis, tas īsti tā kā neizdodas. Visu laiku spēlētāji nenotic. Un kaut kur, cīm redzot ar roku, nedaudz pa daudz pārāk agresīvi nostrādā. Bords, jo viena lieta ir akmens jāpalaiž precīzi līnijā, kas ir... Nezinām līniju, bet varētu tikt kā ar griezienu no iekšas. Bet otrs vēl ir palaižot akmeni vaļā, nu, arī būtiski ar kādu papildus kustību nenojaukt šo trajektoriju. Jo nereti vairums kļūdu metienā arī rodās tieši uz šīs palaišanas brīdī. Bords, lops! Tīra! Andrīs līdzi! Nos. Leks! Neleks, baigi daudz neleks. Bet nav slikti dubultais mētiens, dubultais teikauts. Pastāv? Zenāt, ir vienāk sarežģīts. Nu, jā, bet ļoti sarežģīts. Vienīgais risks, ka paejot šādi nedaudz uz vidu, arī Mārtiņam Trukšanam pavarās iespēju. Līdzīgi vēl mazliet paiet uz vidu, un tad divi akmeņi ir aizslēpti. Ir trešdaļa arī derēs. Ritvars nokļūdās ar pēdējām metriem, un tad gan var izvēlēt uz turiem. Jā, trešdaļa ir uz turiem. Akmeņam jātrāp tā, kā pašreiz ir novietots Jāņa Klīves slota. Aiz centra pielaidēja. Ja pārkritīs vairāk, tad uz tiem, ja? Jā? Jā. Ņemot vairāk iepriekšo pieredzi, vai slotas novietojums nav nedaudz pat plat. Vai skrienu uz tiem? Jā, nu, šāda gadījuma ir ļoti viltīga, jo spēlētāji iepriekšējos metienos nav noticējuši, varbūt slotāji nedaudz ir spietuši uz ārpusi. Tagad pašam ir diezgan grūti nolikt šo te slotu, nu, vai tiešām ņemt šaurāk. Ja nepaspietīs uz ārpusi, var izrādīties par šauru. Nu, protams, no malas vienmēr ir ļoti viegli filozofēt un norādīt, kā būt un kā vajadzētu. Tīram! Spētens nekas izspiests. Nos! Nav! Neko! Bet spēks ir labs. Neko! Nē, tomēr pat plati, jā. Jā. Jo projām neizdodas trāpīt šīs tie iekšmalas, spēlētāji netic, ka tiešām akmeņi ietik taisni. Jā, nu pier arī dar. Un savējos arlabāk. Pieri mums arī ļoti labi dar. Mārtiņa interesēs pat būtu bijis. Kaut vai akmenis pārkrist, to aiziet pie sarkanajiem akmeņiem, palikt tuvāk, kas arī būtu ļoti labi. Šajā gadījumā atstāt pilnīgi atvērtu akmeni. Bords! Tad būs jāspēlē
vismaz par diviem. Uz jautājumu ir trešais akmens. Tas nav tas, ko tu vēlēsi. Izskatās, ka joprojām. Izskatās, ka arī tu ar komandu kaut kas metienā īsti nav labi. Andrijs! Nē, Andrijs! Andrijs! Nevajag vārts. Kopumā tas panāca to, ko vajadzēja. Kopumā viss beigās izdevās. Labultais teikauts nebūs. Ar to ir... Vienkārši manī, ja nav tāda, tā kā jūs tur sagrūžat kaut kādu baigot. Jā, es pierēju, varbūt nedaudz jāpaiet uz vidu. Tik divi? Lēnāk uz galvā. Jā, visa enda otro daļa komandas, ja tā var teikt, mēģināja izkost šajā malā pareizo teikautu un viņa atsitienu. Nu, izskatās, ka tas nelīdz galam ir izdevies. Šī ir lieta, kas komandām jāatcerās visos nākamajos nepārendos. Šī josla varētu būt taisnāk. Bet nu nekad nevar zināt, kad atkal būs jāspēlē tieši par šo joslu. Nu, un tagad jau ir kļuvis ļoti būtiski Mārtiņam trāpīt pa iekšmalu. Verž! Jo, lai pēc acistiem būtu tuvāk, ir jāpariet uz vidu. Verž! Viss galam! Viss ceļ! Šeit vai tik visamāks. Viss ceļ turam! Jau atkal pa šauru. Turam! Verž, Luka! Tas krietni par šauru. Bet, bet notika tas, par ko mēs jā, runājām. Jā, metiens, kurām īsti neticējām. Nu... Par vienu nav šaubu, viens jā, punkts ir. Viens punkts ir noteikti, un uz jautājumu ir otrs punkts, kuram ir... Pirmais ir komandas pašas var izlemt, kāds ir rezultāts. Uzreiz nevar pateikt. Bet, ja nevar pateikt, tad tiek pieaicināts tiesnesis, kas ar speciālu cirkuli. Nu, nomēra, kurš tad akmens ir tuvāk centram. Nu, komandas lūdzu iesaistīties tiesnesi un izmērīt. Domāju, kā tik izsit? Es esmu galā tur. Geometrija bija, nu, trāpi. Nu, tikmēr paralēlā spēlē. Sieviešu komandas fināls spēlē. Viņš ir spanisks turē, lai viņš vienkārši trāpīt. Viena komanda ir ieguvis vairāk ņemumu pārsvaru. Pēc trījiem endiem ir 6-0. Ivets Stašs Šaršūns komandas labā. Nu, jautājums ir, vai Ievas Rudzītes komanda nu, spēs aizķerties. Bet, nu, ja spēles gaita nebeigsies, tad nu, mums vakarā gaita trešā fināla. Nu, tur gan arī vēl daudz endi jāspēlē. Vēl tikai trīs endi ir nospēlēti, nekas nav beidzies. Komandas spēlē kopumā 10 endus. Un pat šāds te, bet kā solīts pārsvars 6-0, vienai komandai vēl negarantē uzreiz uzvaru. Bet, nu, pašlaik jā, izskatās arī 4. Endā komanda, bet komanda ļoti labi ir iesākusi kontrolē enda gaitu. Un ir jā, ļoti kaujinieciski noskaņots rehabilitēties par zaudējumu no rīta. Bet, nu, skatāmies, kāds būs mērījums vīriešu komandu spēlē. Šis te cirkulis, ar kuru skatās. Cik tālu bultiņa aiziet jā. Vienam akmenim un tūliņu skatīsimies, cik tālu aizies otram. Nu, izskatās, ka dzeltenais akmens ir tuvāk. Tātad Mārtiņa Trukšāna komanda mazliet negaidīt izcīna divus punktus. Spēlētāji paši nedaudz pasmēt par šo situāciju, jo nu, tas nav tāds klasisks metiens, uz kuru komanda iet, bet nu, dažreiz veiksmi arī stāv klāt. Tas, protams, nav liels pārsvars, bet nu, tādā saspringtā spēlē, kur punkts punktā spēle norit. Tikpat labi akmens varēja aizgriezties vispār garām un neizsist, un būtu zaudēti divi punkti. Un tagad ir divi punkti iegūti. Tā, ka var teikt, gandrīz vai 4 punktu metiens beigās. Jā, jo šāds metiens tika plānots pirms tam iepriekšējos 3-4, ja, un gluži sanāca. Nu, tagad beigās, ka tāds vairs nebija plānots, dubultais sitiens, ja, tad tas tā sanāca. Jā. Tā nereti gadās, bet nu, šī ir tā
tā lieta, ka Kerlingā kļūdas notiek, ar kļūdām jāreicinās. Jautājums ir, vai kļūdīties uz, tā teikt, uz pareizo pusi. Tieši tā. Nu, ko? Ko varam sagaidīt 4. endā? Nu, skaidrs, ka Mārtiņa Trukšāna komanda ir izvirzījusies vadībā. Viņiem tagad nav liela interese spēle sarežģīt. Mēģinās paturēt rezultātu, visticamāk. Sargs! Ir vēlme iemest mājā. Otro vai? Dzirdam informāciju, ka ir sargs, pat tāds ļoti vājš sargs. Komanda samainās un verš. Nu, vismaz jā, sargs ir izmantojams. Nav, protams, varbūt tas pats labākais lēmums šajā gadījumā, bet nu, jebkurā gadījumā tas dod iespēju ieķerties šajā endā. Jo sargs vienlaicīgi par, gan par labu, gan par sliktu var nostrādāt gan vienai, gan otrai komandai. Es pieļauju, pat ja būtu Mārtiņa komanda ielikusi mājā, Ritvars viņu būtu ignorējis un līdz būtu sānu sargu. Nā, tagad... Nu jā, bet tagad kad ir centra sargs, protams, komanda uzreiz uzbruk un mēģina aizslēpt akmeni. Atkal akmenis nedaudz pārgriežas. Šeit! Izskatās, ka jā, Roberta Krusta šitai interni metieni ir vai nu mazliet par maz iegriesti. Vai nedaudz uz šauro pusi, bet ļoti tuvu paiet garām sargam un otrā pusē nedaudz izlien ārā. Nu, ja pēdējie endi to rāda, ka tomēr Roberta izpildītie metieni, viņa trajektorijas atšķirās. Ja pats! Trajektorijas atšķirās. Drošien var just to, ka vairākus gadus nav spēlēts augstājā līmenī, bet tajā pat laikā jāuzteic spēku izjūtu. Ļoti labs dziļums metieniem. Nav iemest par dziļu. Nu, tas ļauj komandai diezgan labi iesākt šos tēndus. Faktiski arī iepriekš viņš uzbūvēja ļoti labu sākumu. Un arī tagad. Mums vajag būtu jāpaliek te. Faktiski noķēras tādu puskļūdu, jo Mārtiņa komanda pieļāva nedaudz pārcentības. Teikšu, varēja droši nebērst. Jā, labs metiens. Nedaudz par daudz uzberžot un ir pilnīgi atvērts. Teikauts no pretējās puses. Tīram! Tīram! Bet no šī labējā situācija vēl jāizmanto. Spēks izstās labs mazliet varbūt. Nevajag rom, nevajag rom. Uz plato pusi. Tiešām izcils metiens. Tieši mājas valā, kur pretiniekam pašlaik nav nekāda interese sist ārā. Bet nu, tajā pat laikā ignorēt. Nevar pretinieku akmeņus un redzam. Nu, Mārtiņa komanda uzreiz spiest aizsargāties. Sist ārā noscīt nevainīgi akmeņu mājas sēnos. Rīgi! Rīgi! Izpildījums ļoti labs. Jā, neizdevās noslēpt, bet nu, ļoti, ļoti tu. Man var arī it kā tā, bet varam vienkārši. Lords! Mūsēm jāpaliek! Pritvaram pēdējais metiens sendā. Nu, līdz ar to viņš, protams, nav interesēts spēles savilkt uz centru. Nu, jā, paies uz centru, tad visticamāk Mārtiņa komanda ies klāt. Un būs ļoti mazs iespējas gūt vairāk par vienu punktu. Tad vajadzētu paiet uz mājas malu. Bet, tas jau, nu jā, bišķi pa vēl. Bišķi pa vēl tā informācija, ka tas ir stabils bords. Jo līnijā viņš nebija plats, un līdz ar to sākotnējais bija kā vājāks. Nē, vājāks. Tur nevajadzēja vispār viņu. Cik plāt? Kaut kāds pārpratums. Klausoties komunikācija ir jūtams, jā, ka Ritvara Gulbi komanda šosezon varbūt ir mazāk kopā trenējusies un mazāk spēles aizvadījuši. Ir tāda jūtama nesaspēlētība.
Droši vien var sīkāk pakomentēt, kāda ir kopumā spēlētāja pieredze. Spēkam! Cik Eiropas čempionātos, kurš ir piedalījies. Buha, ziet, buha! Bet nu, pašlaik to jau laukumā buha, nejūta. Buha, visu kamēr pustās, dvoj buha! Nu, protams, ja skatās uz statistisko pieredzi, tad Richard Gulbu komanda ir ļoti nopietnas pārsvars. Jo viss titulētākais no, pēc dalības starptautiskajās sacensībās Eiropas čempionātos ir Aivars Avotiņš, trešais numurs, kur kontā ir 14 Eiropas čempionāti. Nu, faktiski, kopš Latvija piedalās kā neatkarīga valsts Eiropas čempionātos, nu, tikai dažas reizes Aivars nav bijis nacionāla izlasē. Ritveram šī dalība ir par vienu mazāk, 13, nu, tas liecina. Un šīs reizes viņi faktiski bijuši visu laiku abi kopā. Jā, tā kā spēlē jau mēs kuro gadu. Nu, Roberts Kusts ir mazāk ar viņiem kopā spēlē, bet arī Robertam ir pieredze Eiropas čempionātos. Un pat arī jauktajos pāros un jauktajās izlasēs. Go. Anriem ir trīs junioru pasaules čempionātu pieredzes. Labi. Jā, bet arī jau Eiropas čempionātu pieredze tā, ka nu... Visas komandas zina, ko nozīmē Eiropas čempionāts, kam gatavojas. Nu, Mārtiņa komanda ir tā, kur vēl tikai lauž šo te ceļu, mēģina nokļūt tur. Un vēlme ir liela, vai tas realizēsies. Nu, jāvēro. To redzēsim, Mārtiņa komanda atkal, nu Jānis Klīve ir ar vislielāko starptautisko pieredzi. Viņa kontā ir trīs Eiropas čempionāti. Uzmanās! Oh. Buha! Bērži! Buha rolls! Sorry! Nedaudz nogulēja. Vairāk tālšu sakmenis aizgāja. Beigs ilgi! To rīta grūti sameklē. Ok. Pielaida bumpiņš viegls. Vienas spēles laikā spēlētāji noberž aptuveni 5 līdz 7 km. Nu jā. Tā, ka nav beršana arī gluži tik varbūt viegli, kā vizuāli tas brīžiem izskatās. Tomēr fiziski smagi ar maksimālu spēku. Viņš stiprāk no tā. Maksimāli ātrs, maksimāli liela intensitāte cenšas berst. Nav līnijas arī. Parasti dienā ir divas spēles, šāds tā garās 10 tenis spēles, tas nozīmē, ka... Mums jau haku nebija jāmet. Dienas laikā aptuveni tas jau, 5-6 stundas tiek pavadīts uz ledus, un aptuveni kādi 10 km tiek nobērst. Tā ka spēlētājiem vakarā par miegu trūkumu īpaši nav jāsūdzās. Liekas nāk ļoti labi. Mēģināt! Tas arī kopumā raksturē, teiksim, kādas... Fiziskās īpašības, ka Erlingistam ir primārās, jā, varbūt ir nav vajadzīgs tieši, kā saka, tiešā veidā spēks, jā. Nu, kā līdzīgi, manuprāt, Zīns Ekmanis stāstīja par bobslīstu, jā, ka viņam nav jābūt sprinterim, kas skrien 10 sekundēs 100 metrus, bet viņam jāvar 11 nosvieta kartupeļu maisu. Jā, nu, tad, manis, ka Erlingistam tā birstēšana ir, varbūt nav jāceļ 100 kg, jā, reizē, bet stabili jāvar 10 reizes pa 10 pacelt. Wow! Redzam izcilu metienu no Mārtiņa komandas puses. Jānis Klīve, jā, pieredzējušākais spēlētājs komandā, varētu teikt. Ļoti labi. Nodemonstrē savas kvalitātes. Un Ritvara Gulba komandai atkal jau. Manuprāt, otrais sens pēc kārtas, kur ļoti labi iesāk. Bet tad ir dažas kļūdiņas, un komanda jau atkal ir tā kā iedzinējies. Tu tikko meti, dro! No jā. Nu, vai nu vienkārši es spiežu vēl vienu uz aizmuguru, nu es... Labi. Kā sākumā bija vēlme liktai šī sarga, tagad tas tiks pārmainījās uz to, ka tiks mazināt dzeltno akmeņu skaits mājā. Jā, bet komanda arī nu, neizvēlas gluži tādu pamatīgi izsišanas spēku. Mēģina ar mierīgiem spēkiem. Tas gan jaudīgs metiens. Sākotnēji nebija plānots tik jaudīgs. Okay. Nu, jā,
mazliet samazina riskus, lai nav atkal skipam jāspēlē pret kādiem trīs pretinieku akmeņiem. Ir arī pats spēles sākums tomēr, nu ir kā ceturtais ends tu pusē, bet vienalga pēc spēles loģikas uzbūve vēl ir sākums, vēl neprasās agresīvu un riskantu risinājumu. Spēle tāpat izšķirsies droši vien tuvāk beigām 8. 9. endā. 8 metru, ne? Ir 0 vēl vārts. Baigā malī. Pier arī dar. Ja? Pier arī dar. Jā, Mārtiņa komandai galvenais ir saglabāt divus akmeņus mājā, tas ir primārais. Protams, ja viņš noslēpsies ar šīs sarga, tas būs papildus bonus. Bet, nu, primārais ir izpildīt labu sitienu. Nu skaidrs, ka ideāli būtu paiet aiz centra sarga, jo jau aiziet skipu metieni un ja Ritvers Gulbis jūtīs, ka ir iespēja, viņš varētu uzbūt ar pirmo akmeni, mēģināt iet aiz centra sarga. Tas, ko runājāt, Rolls sanāca, nelīdz galam. Tik tālu, kā vēlējās komanda, bet nu, pamat uzdevums ir izpildīts. Divi akmeņi visu laiku ir saglabāti. Nu, sliktā ziņa ir tas, ka šo iespēju aizslēpties ar šī sarga var tagad izmantot Ritvars. Jā, pie tam. Nu, tas būtu ļoti sarežģīts metiens, bet ar lielu spēku iespējams, ka būtu dubulto teikaut ar rolu uz vidu. Bet, nu, pamatmērķis, protams, ir šo te rolu pavirzīties uz centru, pat nemēģinot iet uz dubulto teikautu. Tīram! Neizvēlētais spēks ir tāds kontrolēts, nav stiprs. Jā! Jā! Primāri ir dabūt šo vajadzīgu acitienu. Jā! Jā! Rauci! Sanāca dubultais teikauts, bet neizdevās tas, kas plānots. Paslēpties aiz sarga. Tas tik pasīvs, tas ledis, un viņš pēc acitienu tur vispār nekustās. Šitāds te jau nobīda bija, viņš pār nekur neaizkustējās. Pamējam aizslēt, jā? Ar rolī. Nulē, jā? Jā. Bija nulē, jā? Daudz dažādas nianses, kas jāņem vērā spēlētājiem, spēlējot dažādās hallēs, dažādās arēnās. Katrā vietā ir nedaudz atšķirīgāk šie ledus apstākļi, gaisa temperatūras, mitrumi. Akmeņi ir nedaudz atšķirīgi, jā, it kā viss vienādi, bet nu, līdzīgi kā katram cilvēkam, katram akmenim ir kaut kādas savas nelielas īpatnības. Un tas viss ir jāmēģina saprast. Tīram! Šie Kellinga akmeņi, lai cik es neizklausītos, varbūt dīvaini, visi ir ražoti vienā vietā, pēc vienas tehnoloģijas, no viena izējuma materiāla, bet pat tad tomēr ir akmeņi, kas atšķirās. Viņi varbūt nedaudz, un to varbūt tikai arī ar pēc lielas pieredzējuši spēlētājs spēj atšķirt šīs nianses, bet nu tomēr viņas ir. Kas? Jo akmeņi tiek izgatavoti no vienas konkrētas salas ziemeļjūrā, kurš no klints, kas ir uz salas ziemeļjūrā, kur šo akmeņus var šo izēju materiālu var iegūt tikai konkrētos brīžos, kad tas netraucē vietējai dabas un bioloģiskajai daudzveidībai. Un tie tiek ražoti vienā rūpnīcā, necilā Skotijas ciematiņā, es teiktu. Yep. Nu, ne ar ko nav ievērīgs, un pat rūpnīca ar tādu, nu. Vienkārši šangārs, bet viņa ražo visas pasaules Kellinga akmeņus. Domāt, ka viņš dažādi mēģinājumi atdarināt šos te akmeņus, bet nu, šīs te īpašās granīta īpašības ir konkrētiem granīta veidām Skotijā. Acīm redzot šīs te klimata ietekmē, mitrums un jūra veido īpaši cietības granītu, kas nav iegūstams nekur citur. Vismaz pašlaik nav izdevies tādus atrast un atkal veidot kaut kādus sintētiskus materiālus. Nu, acīm redzot šīs akmeņa īpašības un skanējums būtu pilnīgi savādāks,
mēs nedzirdētu šo švirkstošo dobjo skaņu, akmenim slīdot pa ledu, un Kērlings droši vien izklausītos pilnīgi savādāk. Un īstenībā tas varbūt īstermiņā nav risks attiecībā par šo izēju materiālu ieguvu, bet nav izslēgts, ka ja Kērlings tiešām ļoti augs un pieprasījums pēc akmeņiem palielināsies, tad tas var būt ļoti nopietni izaicinājumi, jo nu, šī salas resursi ir, protams, lieli. Turpat laikā jāņem vērā tas, ka tas ir arī, nu, tos var iegūt tikai tajos periodos, kad tas netraucē vietējai dabai. Ja? Galvenokārt putniem, kuriem tur ir ligzdošanas periods. Jā, bet es domāju, ka tas nav gluži tuvāko pāris desmit gažu jautājums. Nu, tas varētu būt kaut kā tālākā nākotnē. Un līdz tam laikam, ka es to lai zinu, kā Kērlings attīstīsies, varbūt būs pilnīgi jauni materiāli. Jo, nu, Kērlings ir mainījies. Principā diezgan sens sporta veids jau. Pirmās piezīmes ir no 16. Gadsimta. Varbūt ir pārāk precīzes un informācijas avoti ir atšķirīgi. Varētu būt, ka cēlies ir Skotijā. Dažviet ir atzīmēts, ka iespējams Nīderlandē radies arī. Un laika gaitā sākotnējā tā doma bija vienkārši slidināja klints bluķīšus pa ledu uz aizsolušiem ezariem. Bet pamat laika gaitā radās rokturi, radās slotas, ar ko berst. Sākumā tādas labības slotas, kas izskatās no mūsdienu viedokļa pat diezgan smieklīgi, kā viņi ir berzuši un kā ir darbojušies. Un līdz tam, ka mūsdienās jau ir speciāli apavi, akmeņi lielajās sacensībās jau ar sensoriem, kas nosaka, vai akmens ir atlaists pirms šīs te sarkanās līnijas vai nē. Slotas ir attīstījušās, kļuvušas arvien vieglākas, lai efektīvāk var uzberst, ir mainījies materiāls slotu galviņām. Tā ka Kērlings visu laiku arī attīstās un spēlētājiem jāiet līdz laikam, kas to lai zina, kur mēs būsim, teiksim, pēc gadiem 50. Nu, Startautiskajā federācija atkal ir izaicinājums atrast to balansu starp senajām tradīcijām un jaunākajām tehnoloģijām un iespējām. Jā, jo vienbrīd bija ļoti liels diskusijas saistībā ar slotu materiālu, jā, kas varēja būtiski ietekmēt akmens trajektoriju. Nu, tagad tas ir mēģināts unificēt. Bet nu, gan jau ar laiku parādīsies vēl dažādas nijānas. Ātrs! Gaidam beigas! Kādu laiku atpakaļ Kērlings spēlēja 16 endus. Nu, tagad mūsdienās jau pierasti tomēr, ka ir lielajās sacensībās 10 endi. Un arvien vairāk tiek diskutēts par to, ka varētu samazināt uz 8 endiem. Okay. Padarīt šo spēli vēl atraktīvāku, ātrāku, dinamiskāku. Tad spēlētāji spēlē vēl agresīvāku. Un jauktajos jau to pārdisciplīnā, kas ir jaunā olimpiskā disciplīna, tas jau tiek izmantots. Turpat ir vēl mazāk metienu katrā endā, tikai 5 metienu. Spēlē viens vīrietis, viens sieviete. Un ir ļoti labs atsauksmes, pirmās atsauksmes par to dinamiskumu, ka ir liels iespējas uzvarēt arī zemāku līmeņu komandām. Tādējādi nu, tiek piesaistīts ar vienu vairāk. Kērlinga valstis jau kopumā ir vairāk nekā 60 valstis, kas ir Pasaules Kērlinga federācijas biedru sarakstā. Jau to pāri disciplīnu savu pilno lozi, manuprāt, izvilka pēdējās olimpiskajās spēlēs, bet šis turnīrs sākās pat pirms oficiālās olimpiādes, un līdz ar to bija ļoti liela interese tieši par šo turnīru sākumpos, jo tad vēl nebija sākusies īstā olimpiāde, nebija sākusies galvenās sacensības, tad ar to ļoti liela auditorija bija jauktiem pāriem. Nu, viņš stiprāks it kā! Bet viņš tūl sargā būs! Spēkam navien! Rītīgi līnijai! Spēkam vēl! Līnijai vēl! Spēkam ne! Vēl nākošam garam! Vēl! Nu, tikmēr, kamēr mums bija atkāpi. Viņš tikko atlaidīs, viņš tur aizķersies. Jā, tvar komanda ir. Jā, šoreiz mums jau nevarēja atlaist. Atlaid par dziļu šiem metieniem, bet bija jātur līnijai. Šī ir tā reize, jā, kad kā labi metieni, bet pārāk dziļi. Nu, tāpat laikā šie divi sārgi nu, ir ļoti traucējoši. Nu, tad redzams, Mārtiņa komanda nevis iet pakaļ šiem diviem sarkaniem, bet nu, primārais mēģina samazināt šo sārgu skaitu. Bērns! Au! Au! Jāk uz malu! Jāk uz malu! Ai!
arī bija ļoti tuvu, lai novāktu abus sargus. Un sliktā ziņa tāda, ka arī mestais akmens nu, nedaudz tikai paslīdējis sāniem un arī turpina pildīt sargu funkcijas. Ciet to pitaku. Redams, pavisam jo, ja mēs pietrūk. Noliekam pa centru sargu, te iesēdina un aleluja. Un nebūs variants. No tāds bija jādams. Okay. Pielaidi ir šeit. Jā. Labi. Nu tāds pats spēkā. Nu to jau viss ceļu kapājām. Nu, neliela pielaida vajag. Baig, nē. Nu, komanda pati jūs dzirdējāt izstāstīt, ko viņi vēlās sasniegt. Man nav. Nu, tāds pats. Viss stiprāks. Vēl stiprāks. Kamēr tiek izpildīts nu, metiens, var informēt, ka ir noslēdzies tikai sens. Sieviešu finālu spēlē un tur. Tad jau iepriekšēji jau noturē. Divus punktus bez savu pēdējā metienu. Rezultāts kļūs tikai vairs 6-3 par labu Ivetas tās šašonas komandai. Tā kā tur spēlē intrigi joprojām ir. Un Jēmas Rudzītas komandai ir viss iespējas panākt izlīdzinājumu un spēles galotnē cīnīties par uzvaru. Mūsu spēlē atkal turpinās Ritvaru komandas agresīvā iešana uz mājas centru. Tur vienu nocelties arkanajā pa valu. Tur ir gandrīz metrs atšķirības tad viņiem. Tad trīs ceturtdaļas, jā? Nu, Mārtiņa komandai pašreiz ir diezgan liels izaicinājums šo. Diezgan cerīgi to situāciju pusē, minimizēt, jo nu, šie trīs akmeņi mājās stāv nu, ļoti potenciāli nepatīkamās stāvoklī. Vērns! Viss tās arī palaižot akmeni tika pieļauta kļūda. Bija doma trāpīt vairāk pa centru. Bet nu, vienīgais labā ziņa ir tāda, ka vairs nav neviena sarga uz centra līnijas. Bet to, protams, tagad Ritvaram būs iespēja atjaunot. Splēts pa centru. Vairāk ir Andrī pusē. Tā, splēts pa centru. Tagad, reku mācīt. Reku. Nu, kā redzējāt, komanda vēlreiz ļoti pievērs uzmanību ledus kvalitātei, jo tas bija kaut kāds viens vienkārši mats, bet šis mazais svešķermenis var ļoti būtiski ietekmēt akmens līdēšanu un izbojāt visu metienu. Otrā labi! O! Lēnām! Izskatās stiprāks! Vajadzēs gāst! Vajadzēs gāst! Beigas! Robčiks tīra! Nu, gāst šoreiz nevajadzēs nevienu. Cilvēku, bet gan akmens trajektoriju, lai viņi novirzās vairāk uz šo centra līniju. Beigās nu, ļoti tuvu tam, bet ne tikā vēlētos. Tāpēc no tās puses, kā nu, es gribēju. Es jau tā paņēmu šauru. Nu. Viņš ir kurā gadījumā stāv diezgan nepatīkami. Jā, viņš nenosac pilnībā. Diemžēl viņš nenosac pareizā pusi. Labāk viņš būtu pārpēc otrā pusē. Tad Trukšāna komanda varētu izvākt tikai vienu akmeni, bet nu, tagad... Pielai nošķos, jā? Stipri, jā? Seši! Bet, lai daudz izsist, ir jāpamēt ļoti cieši garām šim sargam. Bērži! Manuprāt, komandas mērķis nav. Visai! Saglabāt savu akmeni. Man vien brīdi negāja garām. Baigi šauri izbrauc. Jā, pats jūt. Nu, piedēju šo te kļūdu. Mums gulbi komandai iespēja vēlreiz uzlikt sargu labāku. Šis ir padot višķi. Līnija labāka. Robčiks. Dabū lējā. Uz centra līnijas ir jābūt. Vēl kam līnijai. Visceļ. Kamēr apstājās, visceļ. Vēl līdz golam. Vēl līdz golam. Līdzīgs iepriekšējam. Nu, šoreiz mazliet labāks. Malas, jā, mazliet vairāk pāri līnijai.
joprojām. Atceramies, pirms diviem mēdiem runājām, ka šī puse, tā kā šī trajektorija ir mazliet taisnāka un tāda sajūta arī, ka pašlaik. Komandas ir spiests gaidīt līdz pēdējiem un pēdējā brīdī, tad, kad akmens ir nogriezies, vērst, lai aizvilkt maksimāli tālu. Gāst pašās beigās tikai. Davai mētām kreti, mēģinām dabūt pieru. Atsvišķis komandas saka gāst. Vismaz dabūsim, ka, mums, ka, viņa, ka, ka ir mīnus divi, jā, šobrīd. Tā pirmajā mirklī, kad cilvēki, kas pirmo reizi klausās, šķiet tie izteicieni kristi, gāst. Jā, kas, bet tas viss ir par akmeņu trajektoriju. Nočipot pielaidu. Pienē vajag, vajag diezgan biezi. Nu, tagad jau gan būtu jāmēģina trāpīt pa kādam no tiem, kas akmeņiem, kas ir mājā. Bet pretējā gadījumā jau būs grūti ar pēdējiem diviem metieniem labot situāciju. Arī metiens ir tāds salīdzinoši lēns priekš šitiena. Neko, rols nav. Tas gan labs metiens. Labam. Pavar vairāk iespēju. Akmeņu vairs nestāv rindiņā. Ir iespēja izspēlēt gan caur vienu pusi, gan caur otru pusi. Nu ko, viņi var, nu viņi var mest pēc tam iekšā, nu kā. Ko? Nu viņi var mest iekšā pēc tam. Nu jā, bet tas jau paliek jebkurā gadījumā spēka. Jā. Nu var jau mest ar tādu tipa backline. Jo šitais, protams, ka viņiem kā seivers te stāvēs, ja mēs aiztaisīsim savu savēju ar daudziem. Metam ar backline, viņam aizstumam uz aizmuguru un ieejam uz iekšu nedaudz. Lai bišķi stiprāk, lai viņi izdzen ārā it kā, no? Jā, bet pieri negribas saglabāt. Nu jā, nu tādā ziņā. Nu viņi vajag ārā dabūt. Jā. Nu kaks. Kaks? Kaks, jā. Bortu nevajag. Jā. Nu, šī situācija nedaudz atgādina situācija pirms diviem mēdiem, bet ka komandas otrā pusē jau centās sist un iet uz centra līniju. Nu, šeit ir tagad otra puse, vai šī otra puse būs tikpat izaicinoša, kā bija tā. To mēs to redzēsim, jo nu, uzdevums ir, kā jau dzirdējāt, rituvērs grib aiztumt vai izspiest ārā šo dzeltno akmeni no mājas un savējo aizrolēt, aizslidināt uz centra līniju. Wow! Wow! Plats! Wow. Nav. Līnija parādās, lai nav gara. Wow! Jā! Jā! Wow! Jā! Jā! Wow! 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 Nost! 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 Jā, ļoti grūti bija. Spēks ļoti labs, bet grūti bija nolasīt. Vai, hec. Vai šis akmens iegriezīsies vai neiegriezīsies? Vienkārši jūs jārolē. Tu negribi ar mājas beigām. Jūs jārolē te, lai backups ir. Vai nu otrs šajā reizē, jo šitā varbūt mēģinam. Jājam šito. Mīnus. Nu, skaties, jā. Nu, Mārtiņš ar Jāni apspriet divus variantus. Pirmais ir agresīvāks un vairāk tenis drošāks uz uzvaru šī endā mēģināšana. Nu, otrs variants, ko Jānis piedāvā, bija visu pirms mazināt pretinieku akmenu skaitu mājā un tad jau ar pēdējo metienu skatīties, kas sanāks. Mārtiņa metiens prasa ļoti perfektu izpildījumu un atceriesimies, šī bija tā nosacīti nekrītošā puse. Akmenim ir jāpārkrīt šim mestēm. Tīram! Wow! Wow! Tīram! Neko! Gaidam! Uzmēst! Viņie! Viņie! Wow! Tīram! Tīram! Bež! Wow! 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 Bež! Wow! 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 Viņš rols jau var! Rols jau var! Nu, Mārtiem sanāca. Lielisks metiens tiešām, jā. Labi spēki izvēle, protams, Lupi komandai. Joprojām ir iespējas ar savu akmeni izsist. Baigā papīrē. Jo no teiens viņam izlocīties, lai nāktu šitien te, šeit, cauri.
un tad viņam virsū. Iespējams, ka metiens pat varēja būt mazliet vēl vājāks. Jo no tās malas viņš tikai uz backup lido ārā. Bet nekurā gadījumā ir labs. Mazākā puse, jā. Jāatcerās pirms neilga laika bija situācija, kad bija trīs akmeņais sargiem. Nu, tad pašai nē, nē, viņš skatās, vai nevar tā izdzīt. Tur jau viņš sēst pārsadzienā, tur papīrs nenormālā jābūt. Pulsa pārsadziens? Pulsa bišķi mazāk tā kā. Bišķi plānāk, ne? Jā, bišķi mazāk. Pulsa trešdaļa. Spēlētājiem ir arī sava rutīna, kā viņš iekārtojas, sagatavojas metienam. Jep! Wow! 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 Līnija ir OK! Lielisks metiens. Ja nu mēs, viņam bija jābūt vēl plānāk, jo viņš jau viņam atcitās un aizgāja lejā. Ja viņš būtu vēl plānāk, viņam bija jāiet vēl augstāk. Jā. Tur... Līdzīgs spēks, jā? Jā, vēl tiek apspriests, kas bija par vainu. Izrādās, kā pēķini iepriekš bijuši nepareizi, ka nākamreiz ir jātrāp vēl plānāk, nekā bija plānots. Tādi par sešinieku metam. 5-6. Nu, tagad ar mierīgu spēku līdzīgi, kā iepriekšējā metienā Mārtiņš mēģinās atkārtot metienu ar viegu uzspiešanos virsū sarkaniem akmeņiem. Kritīs vairāk! Jā, situācija nav sarežģīta, bet toties prasa tādu ļoti, ļoti rūpīgu un precīzu izpildījumu. Jā, jo ir kļūdas cena ir liela, jo ir trīs sarkani akmeņi mājā. Un pat paņemot vienu punktu, tad pašreiz Mārtiņa komanda turpina saglabāt savu pārsvaru divu akmeņu, ja tā būs. Pēdzēsim, kas no tā sanāks. Tīram! Nē! Neko! Pats! Nedrīkst! Izskatās nedaudz par stipru. Nekāt! Nekāt! Nu, ar vieglu izbīju viss nokārtojās veiksmīgi. Iekarsums ir bišķi. Puses spēle pagājis, piektais ends. Pārtraukumā dodās komandas un arī mēs. Reklāmas pauze. Kērlings. Spēle ar ledu un akmeņiem, beršanu un bļaušanu. Katra spēle sākas ar rokas spiedienu un monētas mešanu, lai noteiktu, kurš sāks pirmais. Divas četru cilvēku komandas pārmaiņus uz ledu smet 20 kg smagus akmeņus. Mērķis? 3,65 metrus liela māja, kas izskatās pēc mērķa un atrodas 45 metru attālumā. Katra komanda izmet 8 akmeņus. Komanda, kura pēc visiem metieniem nonākusi tuvāk centram, saņem punktus. Metienu sēriju atkārto 6 līdz 10 raundus, ko sauc par endiem. Līdz viena komanda ir guvusi uzvaru. Tas ir tik vienkārši. Vai tiešām? Katrai komandai ir kapteinis. Skips. Kā ģenerālis kaujas laukā Skips izplāno metienus, kas nodrošinās uzvaru. Akmeņus izmetot iegriež, tāpēc slīdot pa ledu tie patiesībā rotē, jeb angliski saka curl. Tieši tāpēc šo sporta veidu sauc par curlingu. Katra enda laikā spēlētāji var izmest sargus, kas bloķē māju, mājas akmeņus, lai mēģinātu iegūt punktus, vai teikus, lai izsistu pretinieka akmeņus. Pārējā laikā Skips kliedz kā trakais. Patiesībā viņš uzsvērti konsultē komandas spēlētājus, kā berzēt ledu akmens priekšā. Berzēšana var radikāli ietekmēt metiena ātrumu un virzienu. Kad katra komanda ir veikusi 8 metienus, komanda, kuras akmens atrodas tuvāk mājas centram, saņem punktus. Vai, ja tuvāk centram ir vairāk nekā viens akmens, skaitās arī tie. Kad ir izspēlēti visi endi, uzvar tas, kam ir vairāk punkti. Papildus dažiem desmitiem citu sīku detaļu, tas arī viss.
Atrodiet sev tuvāko kērlinga arēnu un sāciet spēlēt! Sapņo un piepildi savu sapni. Meklē plašāku informāciju par treniņu iespējām Latvijā. Jā, atskatāmies uz lieliskiem metieniem spēles pirmajā pusē. Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrs, kur tiek noskaidrot Latvijas izlases 2019-2020. Gada sezonai vīriešu konkurencē. Un pēc pirmajiem pieciem aizvadītiem ediem, Kērliņa kluba Rīga komanda ar Mārtiņu Trukšānu priekšgalā ir vadībā 4-2. Komandas mums neliek vilties, piedāvā aizraujošu, interesantu, agresīvu Kērliņu. Rezultāts jā, ir plus 2, ir kā divreiz vairāk punktu vienai komandai, bet tas vēl neko neliecina, vēl ir tikai puses spēle. Un divu punktu pārsvars spēles vidū, 10. endā, tas vēl liecina tikai to, ka visa spēle vēl priekšā. Nu, kā redzējāt, pirms tam labāko metienu atkārtojumos, jā, tad komandas izmanto daudz akmeņu spēlē agresīvi aiz sargiem. Nespēlē uz daudz teikautiem, mēģina slēpties aiz sargiem, aiz centra sargiem pārsvarā. Un to, kā turpmāk veiksies, to radīs tuvāko endu gaita. Atgādinās, šī ir otrā fināla spēle sērijā līdz divām uzvarām. No rīta komandas aizvadīja pirmo spēli, kur arī līdz 8. endām risinājās spēle punkts punktā. Nu, diemžēl, teiksim, 9. un 10. endā Ritvar Gulbi komanda, kas pārstāv Kērliņa klubu A41, veica 4 punktu izrāvienu un ieguva izšķiršo pārsvaru, lai sēriju iesāktu ar uzvaru. Nu, ja šajā spēlē uzvarēs Mārtiņa Trukšāna komanda, kas pārstāv Kērliņa klubu Rīga, tad komandas vakar pusē aizvadīs 3. izšķiršo spēli par tiesībām šajā Kērliņa sezonā pārstāvēt Latviju Eiropas čempionātā. Nu, savukārt tur sekmīgi startējot ir iespējas startēt vai no pasaules čempionāta kvalifikācijas turnīrā vai arī pašā pasaules čempionātā uzreiz. Nu, Latvija pašreiz vīriešu izlase Eiropas čempionātā spēlē B grupā. Pēdējos gadus esam bijuši vai pusfinālā vai ļoti tuvu pusfinālam. Katrā ziņā ir pietrūcis pusotrs, divi solīši, lai atgrieztos atpakaļ elitē, kur bijām pirms pāris gadiem un atsevišķo sezonās arī noturējāmies. Jā, nu Kērliņgā ir tāds neliels, varētu teikt, pārāvums. Ir šie te pieredzējušie spēlētāji, kas ir, nu jau, kā runājām, ar 11 gadu Eiropas Kērliņa čempionātu stāžu. Un tad ir jaunieši, kas vēl nav sasnieguši 20 gadu vecumu. Tas, protams, netraucē viņiem piedalīties pieaugušo sacensībās. Bet, nu, teiksim, spēcīgākā junioru puišu komanda, kas ir junioru vīriešu izlase, nu, Latvijas čempionātā ieņēma 5. vietu un, diemžēl, nekvalificējās šim te kvalifikācijas sacensībām. Ir, līdz ar to ir šiem te veciem spēlētājiem nosacīti. Vecajai gvardei jānotur šis te rezultāts. Un jāsagaida, kad jaunā paaudze pārņem stafeti. Katrā ziņā jaunatne izskatās ļoti cerīga. Kā būs, to redzēsim turpmākajos gados. Viens no, kā saka, jaunās paaudzes pārstāvjiem vakardienas juniors, ja tā drīkst teikt, ir uz ledus, Andrijs Brieškalns. Spēlē pie Ritvara Gulbi komandā otrā spēlētāja pozīcijā. Un, nu jā, ja mūsu junioru vecuma kērlingisti un tie, kas ir uzreiz pēc junioru, turpinās strādāt un pilnveidot savu izaugsmu, tad tiešām tuvākajos gados iespējams mums atkal gaida, nu, zināmā mērā panākumu, iespējams atgriešanās A grupā vai vismaz tuvu tam.
Kopumā tā bilde nebūtu tik pesimistiska. Es domāju, ka arī tie spēlētāji, kas pašreiz uz ledus, arī vēl slotas krūmos un kurpes uz nagliņas neplāno kārtu un ar savu pieredzi vēl viennozīmīgi būs Eiropas vidējā līmenī vēl labu laiku to konkurēt spējīgi. Astoņi. Laiks, vai? Ko? Viegli varbūt tos vieglosit? Šeit klāt! Līnija laba! Tikai spēks! Komandas diezgan atkal agresīvi sāk bez spēlēt. Katra mēģina uzspiest savu spēles stilu. Nu nevarētu teikt pat spēles stilu, bet vienkārši tāda agresīva spēle. Labs! Labi, Robču! Jā, ļoti labs. Karunājām Robertam. Jā, šie te pirmie metieni spēkos ir vienkārši izcili. Šeit arī perfekti pielikts leņķītī, tā lai iespējas var caur savu akmeni izsist pretinieku akmeni. Metiens tika izpildīts tur, kur prasīja. Arņa veidamaiņa atbilde arī bija laba, varbūt negluži tik perfekti, kā vēlējās, bet viss izskatās uz to, ka mūsu gaida kārtējais saspringtais ends, kur abas komandas izmantos daudz akmeņus un viss būs ap mājas centru tu koncentrēti. Jā, ļoti bieži to varam vērot, ka spēles pirmajā pusē, protams, komandas spēlē mazliet piesardzīgāk. Un spēles otrajā pusē, kad ir reāli ieskrējušās, sapratušas, kas notiek ar ledu ar akmeņiem, spēlē jau daudz agresīvāk, daudz vairāk provocē pretinieku. Ir okei, nu. Jāpiekrīt Ritvaram. Jā, nav varbūt tas pats ideālākais variants, bet nu, nav arī slikta pozīcija sarkanajiem akmeņiem. Ir sevišķi jāņem vairāk, tas viens akmens pirmātām ir pašā mājas centrā faktiski, un otrs ir virši mājas viduslīnijas, kas arī ir potenciāls ieguvums. Tad fonā redzam arī atlikušo laiku abām komandām. 19,5 minūtes Ritvara Gulbi komandai, nedaudz vairāk kā 17 minūtes Mārtiņa Trukšāna komandai, ņemot vairāk, ka spēle jau ir pāri vidum. Un kopumā spēlē ir paredzēts 38 minūtes domāšanas laiks, bet pašlaik komandām nav liels problēmas ar laika limitu. Stipri vajag! Bet, nu, reizēm spēlējot šādu sarežģītu spēli, ir jāpavada vairāk laika pieņemot lēmumus, un tad jau beigās var rasties kaut zināmas problēmas. Pirmajā mirklī šķita, ka ir salīdzinoši neveiksmīgs metiens, bet pat sanāca ļoti veiksmīgi akmeņi sastājās pēc acitiena. Nu, komandām par laiku jāsāk uztraukties tad, ja uz endu ir palicis mazāk kā 3 minūtes. Pulsi redz, jā! Rasties problēmas ar lēmumu pieņemšanu. Šeit tā kā ir stipri vairāk nekā 15 minūtes un palikuši 5 endi, tad nu, komandām nav vērts uztraukties par šo situāciju, un komandas arī, kā redzams, spēlē agresīvi, interesanti, bet tāpat laikā ļoti daudz neizraujās ar runāšanu. Ja, tātad lēmumi tiek pieņemti ātri, konkrēti. Tikmēr paralēli norisinās arī sieviešu finālu otrā spēlē. Visa līnija ļoti atkalī pa šauru! Un šajā spēlē ir atjaunojusies intriga, kuras sacenšoties divām Jelgavas Kēdliņa klubu komandām. Pirmajos trijos endos 6-0 pārsvaru ieguva Ivetas Stašas Šaršūnas skipotā komanda. Bet nākamajos trijos endos Ievas Rudzītas komanda ir gandrīz visu deficītu atspēlējusi. Tas nebija stiprāks, viņš nostāja, viņš tiek no trešās zonas pat caurnīs. Jā, man tas liecina, ka mums sagaida intriģējuši pēdējā endi. Tāds tur rītīgs Nereti sieviešu komandas sports spēlēs, jā, psiholoģija spēlēs lielu lomu un
kur komandas spēs saglabāt lielāku fokusu un noturību uz izšķirošiem endiem, tā var vai nu paildzināt sēriju, vai arī noslēgt. Tur viss vēl priekšā. Vērš! Stop! Viss! Nedrīkst aiztikt vairs! Viss! Nu, šeit komandas, kā mācs teikt, ir uztaisījušas kārtīgu bardaku ar daudz akmeņiem, kur grūti prognozēt, kā tas viss beigsies. Jā, varbūt mazliet tāds netipisks sens, parasti tomēr komanda, kur ir priekšā, cenšas vairāk aizvērt centru, savirzīt visu uz centru, bet nu, šoreiz tā situācija izveidojās tāda, ka spēle ir vairāk uz balu. Un, nu, jāizmanto tās iespējas, kas rodas spēles laikā. Okay. Īstenībā šis ends varētu būt pēc tam, manuprāt, ļoti labs, ko pēc tam analizēt, mācot taktiku, ja, jo šī ir tāda ļoti nestandarta situācija, diezgan reti, kad spēle notiek tādā, nu, ir klasiski notiek vai nu centrā vai sānos, bet tajā gadījumā sanāk kaut kas pa vidu. Jā, nu, parasti šīs pieredzējušās komandas zina visu, ko darīt vienkāršajās situācijās, bet nu, šādās nestandarta situācijās ir tā teikt, jāpieņem lēmums spēles gaitā un nepietiek vienmēr laika izdiskutēt. Tieši tādēļ ir šie kronometra laika ņemšanas sistēma, kas nedaudz tomēr skubina komandu pārāk ilgi nevilcināties. Nā, jo tā arī zūda arī spēles dinamika, ja, jo diez vai jums TV skatītāji patiktu skatīties nepārtraukt runāšanu. Tas ir baigi riskants, mēs varam atvērt vaļā un... Nu jā, jā, nu nekas. Ha? Malā. Kādi jēgi? Mēs jau nejos būvēsim tevi stejiem. Nu. Problēma jau arī tāda, ka iespējams šāda līdzīga situācija līdz šim komandai nav bijis. Komandai nav iepriekšējā pieredze, kas šādās situācijās ir nostrādājis, vai kāds ir bijis kļūdes. Jā, bet tagad ir tāda nosacīta jauna situācija. Mēs uztaisam, kā ka viņi sēž ar trījiem. Jā, nu šie riski. Šie riski ir jāanalizē. Situācija ir diezgan riskanta. Tuvāk centram, pašreiz izskatās ir sarkanais akmenis, tikai nu, tā pus viens ir. Ritvar komandai. Laikam pēc garām diskusijām tika pieņems lēmums šo piekrauto pusi neaiztikt un likt akmeni nu, sarkanā apļa otrā pusē. Vairāk nekā divas minūtes nespēja pieņemt lēmumu, nu, beidzot izskatās, ka komanda būs vienojusies, ko darīt. Pielaida astotā. Nu, 7-8 zona, tas ir vieta, kāda komanda sev iekšē ir apzīmējis laukumu vietas, kur akmeņiem ir jāapstājas, ar kādu spēku jāizmet. Šī zona sadalījums ir katrai komandai individuāls. Nu, es pieļauju, ka Ritvai komandai varētu būt kāds 12 zonas. 7-8, tas droši vien ir mājas centra līnija aptuveni. Līnijā ir backups! Viņš iet virsū tam, var uzbirst. Nē, viņš jau pārklīt. Lai stājās. Nē, lai jūs. Droši vien sanāca aptuveni 9-10 zona. Jā, kaut ko mazliet nenostrādāja. Komanda līdz galam varēja šo metienu izglābt. Mums vienkārši metiens. 13. Nu, tagad atkal taktiskā mīkla pretiniekam. Jā. Nu, šī situācija ir it kā relatīvi laba. Kā to nesabojāt, nav vēl pārliecība, kuram ir tuvāks akmens. Nu, kā redzam, šo te vienu endu komandas ļoti daudz laika patērē. Ja pirms tam mēs slavējām par ātru dinamisku spēli. Jā, tad pēdējās aptuveni 4-5 minūtes faktiski jāgaida, kamēr tiek izpildīti divi metieni. Kā šitā? Ko tu gribi šitā pastumt? Kurējo? Šito? Baigi bīstams metiens! Atvērš savējo!
Jā, es piektīšu Mārtiņam, ka šo augšējo dzeltenu sargu aiztikt būtu nevajadzētu. Jā, šis jau būtu. Es vien pietiktu mazliet šim dzeltenajam uzsist, un lai viņš pabiržās tuvāk centram nekā sarkanais, jo šķiet, ka tomēr sarkanais ir tuvāk. Top 8, dziļāk nē, top 8! Bet, nu, varbūt mazliet par spēcīgu kaut gan, nu. Tā ir mums točni tuvāk. Kopumā jāsaka, labs metiens. Viktora Gulbi komanda pat, ja izsatīs akmeni, nu, atradīsies tālāk. Jā, tas sarkanais akmenis, kas izsitīs iespējams šo dzeltenu, kas tik uzmests, viņš nekādu būtisku pārsvaru nedos. Viņš arī būs iespējams redzams un arī vēl izsitāms. Un arī nevar izsist tālēr aizslīdus uz to pusi, kur ir tie akmeņi novietot. Viņš noteikti paliks redzams. Vajadzētu tādu mierīgu bordu. Bords? Jā. Bords! Bords, tas dotajā gadījumā tiek apzīmēts šī baltā paralona novietojums. Tad mēs tad tādu spēku, ka kā akmens, ja nekas tiem nebūtu ceļā, apstātos pie šī borta. Tāds komunikācijas saprotams, ka ir izmests stiprāk nekā plānots. Iespējams arī nedaudz platāk. Viņš pieķē. Situācija īpaši neuzlabojās. Ir okay. Jo projām ir tāda ļoti... aizraujoši. Uzdūj. Nē, vai otru labā. Viņi to iebikstīs. Nē, jā, te pielaid tur. Tiešā. Uzmetīs uz tīpa. Apo, viņi darīs tad. Nu, sestais viens izcēlās ar garām diskusijām. Jā, nu, tieši tā kā runājām, tāda nestandarta situācija, nu, gais nav pārāk bieži sastopama, līdz ar to komandas nav izdiskutējušas ārpus ledus vai treniņos, treniņu spēlēs. Un, nu, šeit tie lēmumi arī nav tik viennozīmīgi, ka varētu teikt, jā, tas lēmums ir pareizs un tas ir nepareizs. Es domāju, šīs ir tādas ļoti izaicinošas situācijas arī treneriem. Nu, kas tā kā šīs te spēles analizē un saka priekšā, kur metienu, kurā brīdī izvēlēties, un varbūt tādas strateģiskās pieejas, kad vajadzētu no aizsardzības nospēlēt un kad pretinieku paturēt tālāk. Nu, tad šeit visi spēlētājiem pašiem ir maksimāli ātri jāaizdomā. Un bieži vien šādās situācijās arī rodas tādas lielākās, rupjākās kļūdas, jo nu, nav tāda viennozīmīga lēmuma, ka tu ar pārliecību var iet, jā, ka šis metiens ir īstais. Nav līnijas, nav līnijas! Nav līnijas vispār! Man liek stiprs! Šito vajadzētu aiztīt, kur būt! Tīram, tīram! Šis viens noteikti nenorisinās, kā saka, kāpēc grāmatas, kāpēc teorijas izrakstītas. Līdz galam! Arms, arms! Arms! Šeit ir galvenais, teiks, jā. Astā! Tepat nav tādi absolūti pareizi vai nepareizi lēmumi. Šeit ir lēmumi, kas mazāk riskanti, mazāk ietekmi uz negatīvām sekām. Tā ir, jo, nu, pieņemsim, Mārtiņa komanda, piemēram, būtu mieru, lai šāda enceri beidzās, ja teiksim, to tajā gadījumā viņi bija. Tagad varētu mēģināt tam varu. Uzmest tā, neuzmest tā, kas varētu nospēlēt pret viņiem. Ja nesanāk, tad iespējams, es varbūt apsvērtu, mēģināt tomēr šo trajektoriju, ar kuru tagad Ritvars grib sist un spēlēt, varbūt viņi mēģināt nosekt. Jautājums ir stiprums kāds. Un tāds haks plus. Jo šis nosekšos šo centru. Un tiešā veidā Mārtiņa komanda nekādu baigo potenciālu ieguvumu neradīja. Faktiski pier milimetrs uz ārmalu. Vienīgais tas viņiem
dod iespēju. Tāds divas trešās. Vēl jau viens metiens Mārtiņam ir atlicis. Nu, pie, nu tur ir milimetrs uz ārmām, ņemot vērā attālumu. Divas trešās jau ir pa daudz. Tagad Ritveram sanāks ļoti labs metiens, tad jau atkal būs divas sarkanī iespējams. Labi, mums šūter arī vajag saglabāt priekšā. Jā. Borts! Borts. Diezgan taisni dāvē, ne? Tīram! Jā! Jā! Jā, visu ceļu! Nu, nogulēj! Come on! Jā. Tik labs bija un atlaid birstēšana. Reāli jā. Super gāja. Nu, protams, pārdzīvojums ir liels, jā. Nu, jāaizmirst situāciju. Vēl katrai komandai palicis viens metiens. Jālaik iešā. Redzam, diezgan strauji tās beigas arī nogriezās, bija grūti noprognozēt. Droši vien vajadzēja ātrāk sākt turēt, kad jau bija ļoti tūša ideālajai trajektorijai. Un iespējams tīri zemapziņā patraucēja tas, ka iepriekšējos endus akmeņi ļoti slikti gāzās, ļoti slikti krita, ja, un, un šagad teikšana nu, nosacīti pašas jau laukuma vidū jau sāka krist. Tas bija tā kā nosacīta jauna situācija, jo pirms tam bija pretējā situācija, akmeņi tieši otrādi nekrita. Uzliks notēmēs vēl, ne? Mārtiņam tagad situācija ir salīdzinoši pateicīga, uzdevums nav grūts. Labā ziņa tāds, ka viņš ir skaidrs. Jāieliek vēl viens dzeltenais akmenis to mājas centram, lai ir pirms pretinieka pēdējā metiena jau plus divi. Un ir arī tāds ļoti labs centra sargs, aiz kura jāizslēpja. Tad var jau pat izvilkt tādu nopietnu pārsvaru un pieteikumu uzvarēju visai spēlē. Nav līnijas! Acēm! Nav līnijas! Palaiž! Bērs! Bērs! Nu, šķiet ar trajektoriju visi kārtībā. Palaiž! Tikai spēks! Tikai spēks jānokontrolē. Tikai spēks! Atstāja augstāk, jā? Tad droši, droši! Atstāja uz galam! Slēpjās, viņš ir jābūt. Finish! Stop! Nepadziļu. Oh! Beigās arī pat noslēpās. Bet vienalga varēja būt 20 cm augstāk tomēr. Jā, bet jebkurā gadījumā tā ir forsēta situācija, nu, lai piespiestu Ritveru ņemt vienu punktu, pie tam metiens nu, galīgi nav viegls. Protams, ir sarežģītā opcija, jā, ko Ritvers sāk izskatīt, iespējams, caur savu akmeni sitot, ja izdodas realizēt dubulto take-outu, nu, var izcīnīt, varbūt pat 3 vai 4 punktus. Ir nedaudz jāpustur. Bet, nu, acīm redzot, šis metiens tiek atzīts par pārāk riskantu šajā brīdī. Un tomēr jāturās spēlē, jāmēģina paņemt vismaz vienu punktu, saglabāt minimālu starpību. Jā, bet tomēr piesvešā situācija spēlē 20 cm pat dziļu. Viņš būtu augstāk, tas varētu būt vēl grūtāk. Ja mums aiziet garām, tad mīnus 2. Jebkurā gadījumā Ens mums dāvāja pie pilnu spektru. Jā, bija ļoti daudz nestandarta situācijas, interesanti metiena. Un kāds būs pēdējais? Turēts! Līdī laba! Tīra! Nauli! Tīra! Jep! Tad var! Spēkam! Spēkam! Jā! Spēkam! Līdījai! Wow! Wow! Nos! Nos! Gandrīz sanāk. Iepriekšējo metienu nodedzinājām reāli. Nu, viens ir noteikti. Viens ir noteikti, un uz jautājumu ir... Kāpēc jūs gribējāt birstēt, viņš vēl vairāk izlikt ārā? Viņam bija tieši jāiet iekšā. Viens ir. Nu, Kelnīgi noteikumos teiks, ka nedrīkst pārāk daudz spēlētāju uzskavēties šādās situācijās. Jā, paliek no katras komandas pa vienam. Tas ir, protams, dabīgi saprotams, ka visiem gribas apstīties. Komandas, protams, aizvāc lieko sakmeņus. Viņiem jau viens točnu bija, vai tagad uz divi skatās? Nu, iepriekšējais bija vienkārši ideāls konflikts, kur bija vienkārši bišķi jāpiebirstē.
Protams, mēģināt. Var diskutēt par kameras novērtēm, bet tomēr izstāst, ka dzeltenais varētu būt tuvāk. Nu, to ir grūti pateikt, to līdz tiesnesis noteiks ar mērīšanu, jo ja paši spēlētāji tā kā arī nevar novienoties. Cīm redzot, situācija nav tik viennozīmīga. Tikmēr sieviešu komandām jau, kamēr mēs ilgu laiku pavadījām sastajā endā, ir sieviešu komandas izspēlējuši 7. endu. Iveta Staša Šaršūnas komanda izcīnīja 2 punktus un ir izvirzījusies vadībā 8-5. Atlikušo 3 endi. Tā kā jā. Viss vēl tur ir priekšā. Un daudz ko izšķir šis 8. ends, kas ir faktiski nereti nu, tāds atslēgas moments, jo komandām ir būtiski, kā noslēdzās 8. ends un ar kādu rezultātu komandas aiziet priekšpēdējā endā. Un tas ir galvenokārt no tāda aspekta, ar to, kurai komandai būs priekšrocība ar pēdējiem metieniem 9. un 10. endā potenciāli. Viss tā taktiski pareizākais gājiens ir saglabāt pēdējos metienus šajās priekšpēdējā un pēdējā endā, protams, uzgadījumā 8. un 10. līdz ar to, nu tā tad. Bet, nu tajā pat laikā atkal starpība tomēr ir 3 punkti, nu ir jāmēģina veidot šīs situācijas, nu, vismaz uz 2 punktiem, ja vēl vēlas uzvarēt un līdz ar to ir šī duālā situācija, kad no vienas puses nedrīkst dadot vēl vienu, no otras puses ir jāmēģina tomēr uzvarēt. Zeltenais akmens tuvāk un Mārtiņa Trukšāna komandā tad ir izcīnījusi 2 punktus. Kopējais spēles rezultāts jau ir 4 punkti pāršās Mārtiņa komandai. 6-2. Tas mums draud ar pirmākārtējām ar atlikušu interesantu spēles turpinājumu un iespējams ar trešo izšķirošo finālu spēli vakarā. Kas man patīk šeit vienmēr pa Mārtiņu Trukšānu komandu, ka šī komanda ir tāda noķērusi labu ritmu. Ja, un spēja uzspiest savu taktiku. Jo maz bija situācija, kad bija Mārtiņa komandai jāatspēlējās, tomēr pašreiz vairāk viņi diktēja notikumus laukumā. Nu, un tagad arī vairs nav nepieciešama nekādu papildus agresivitāti, var mierīgi likt pirmo akmeni mājas centrā. Un pēc tam jau koncentrēties uz akmeni tīrīšanu. Protams, sliktā ziņa Mārtiņa komandai ir tāda, ka nu, vēl ir ļoti daudz jāspēlē. Ir atlikuši 4 endi, nu, kuros var notikt viss kaut kas. Faktiski ir, pats galvenais uzdevums ir nenospēlēt sliktu vienu endu, nezaudēt daudz punktus. Atdot vienu, tas būtu salīdzinoši optimāli. Es domāju, ka pats galvenais uzdevums pašlaik jau komandām ir izspēlēt laikā. Ja, nu, lai gan vēl ir laiks, tomēr Mārtiņa Trukšāna komandā ir palikušas 12 komandas un Ritvaru Gulbi komandā ir 13 minūtes. Un uz 4 endiem, nu, tas ir it kā pietiekami, šitais bet... Šitais arī kāters nu, pirmais. Vairs nevarēs tik ilgi domāt. Rezervju laika vairs nav. Jā, rezerva tika nodedzināta. Katrai komandai vēl ir... rezervē gan minūtes pārtraukums, okay. Kur izmantot tie kaut kādas ļoti sarežģītas situācijas, bet tieši tā, nekādas būtiskākās iespējas spēlēt daudz runāt un diskutēt vairs nav. Bet pietiks komandām nospēlēt varbūt vienu endu, kurā faktiski bez domāšanas, bez runāšanas, līdz ar to tā rezerve atkal būs atpakaļ. Jo savā praksē es esmu redzējis, ka komanda izspēlē endu aptuveni 25 sekundēs ar domāšanu. Jā, nu tas zīmē, ka faktiski bez domāšanas spēlētāji vienmēr ir gatavi. Tāds, ko pretinieks ir izmetis akmentā, uzreiz ir jau skaidrs, ko darīt nākamajā metienā, bet nu, tās ir tādas ekstrēmas situācijas. Līdz kurām nevajadzētu nonākt. Jā.
Nu, šoreiz Trikšana komandā neizdodas uzlikt labu sargu. Viņš vajag, spēkam vajag. Kur? Visce līnija. Bet tas ir sargs. Spēk. Viņi no paša sākuma birstē nebija pa stipru. Tā kā. Pielaid usis tādā situācijā. Jā, nu tādā ļoti rupja kļūda. Mājāk! Mums būs jādomā, kā no šīs situācijas, kā no šī enda tikt ārā ar sausām kājām, vismaz paņemt šo endu. Nu, tagad nevarēs īpaši domāt par to, ka veidot uzbrūkošu spēli, daudz akmeņus turēt spēlē. 3-4! Tāpat laikā Mārtiņa komanda arī uzmanās. Situācija ir laba, bet nedrīkst viņu pārlieku agresīvu pārvērst, jo šie sargi var pēkšķi kādā brīdī nostrādāt pret viņiem. Pirmā, otrā! Šis akmens ir labs, bet nu, jāzīst, ka otrā kļūt pēc kārtas. Kad... Jā, vai nu ir kaut kas noticis, šī te josla ir palikusi lēnāk, vai tiešām tik rupjas kļūdas pēkšņi abām komandām pēc kārtas grūti pateikt. Jo droši vien pašas komandas labāk zina. Šis sargs no dzelta no akmeņa viedokļa nos citu liekas. Sargs viņš vajag! Šeit klāt! 8-9! Klāt, jā! Bet arī šis akmeņas vizuāli neizskatās īpaši ātri. Komunikācijas it kā ir labi, pielaid usisties! Jāuzsitās! Jāuzsitās! Vizuāli neizskatās nemaz tik ātri. Vai nu nosprāg ledus, vai nu mēs kaut kā nav vairs sapratnes ar viņu. Nu, arī tu vairs nedaudz mums pateica priekšā. Pielaid vājāks. Ledus nekur nav. No informācija, jā, bija 7-8 zona. Tas nozīmē, ka diezgan droši, ka uz centra līnijas būs, bet tā nu, noslēgumā ar visu beršanu knapu mājas sākums. Sāks pielaid klāt. Tas ir Mārtiņa Trukšāna komandai tikai par labi, jo viņi ir ar plus 4 priekšā. Viņiem nav pēdējais metiens šajā endā, līdz ar to centrs. Ja ir aizkrāpēts ciet, tas viņiem noteikti ir par labu. Nu, tā ka pašlaik viss kārtas ir viņu rokās. Šeit izskatās, ir nu, vēl vairāk tiek viss aizkrāmēts, ja tādīgs nedaudz žorgāno izteikties. Protams, tā var notikt, ka ledus spēles laikā diezgan pat būtiski pamainās. Tas nav labi. No tādas spēles skatāmības un loģikas viedokļi, bet nu, ar to jārēķinās šādas situācijas. Nu, Dievs trešās pārsadzins. Meisterīgas komandas ar to atšķirās no vienkārši no parastākajām komandām, ja, ka viņas spēja ātrāk saprast šīs izmaiņas un viņām adaptēties. Redzēsim, vai Gulbi komandai tagad izdosies sakārtot laukumu ar dažiem metieniem. Izdodas novākt tikai vienu sargu, nu, kas šajā situācijā galīgi nav labi. Noteikti vajadzēja izkustināt vairākus sargus. Pirmā, otrā! Tur tajā čupā, jā? Vajag uz līnijas! Nu, kā dzirdējāt, Mārtiņš deva uzdevumu nolikt vēl vienu sargu pie centra līnijas, lai nu, maksimāli turpinātu aizkrāmēt šo mājas vidu, šo centra līniju. Protams, ir nedaudz riskanti, ka tagad tiek sargāts viens vienīgs akmens mājā. Jo pietiek varbūt kādam ļoti labam metienam vai pat varbūt pat tādai noscītai nejaušībai, lai nu, šīs akmens tiktu izsists un tad... Viss pieejas mājai nosektas. Nu, atcerēsimies, ka tomēr otrs akmens ir mājai sarkanais. Es piebremzēju, nezinu. Jā, bet, nu, jebkurā gadījumā šī situācija Gulbi komandē ir diezgan nepatīkama. Ir jāmeklē leņķi, kā atbrīvoties ar vienu metienu no vairākiem sargiem. Cik zarka no redz, tik pa viņi ātrā. Viņš mazākā puse redz. Kas? Mazākā puse redz. Nu, Mārtiņa komanda nu, ir panākusi pašu galveno. Viņiem šajā endā pašreiz nebriest lielu mīnusu. Jā, tādēļ viņi pagaidām diezgan droši var justies.
sargājot savu vienu akmeni, jo nu, pie kaut kādas neveiksmes nu, vairāk par diviem noteikti nezaudēs. Jā! Jā. Un arī varētu teikt, ka nu, šajā ziņā pat var teikt paveicās, jo pavērās vairāk iespējas. Nu, Mārtiņa Trukšāna komandai tagad ir jādomā, ko darīt. Mēģinot sargāt savu vienu akmeni, nu, pavērās iespēja Gulbi komandai izspēlēt vēns ar saviem akmeņiem izsišanu. Atkal mēģinot aizvērt centru, pavērs iespēju izpildīt dubulto take-outu caur dzeltenajiem akmeņiem. Nu. Tāds liela pievienotā vērtība no šī dzeltena akmeņa, kas tika iestumts mājā, nemaz nav pašreiz. Nu, ir uzdevums kārtējo sargu uzlikt. Bērš! Nav tik traki! Neko! Ar spēku šķiet viss kārtībā, varbūt pat nedaudz par stīpumu. Nu, jāgaida ir no šī tā, pirms tam mūsu pieminētā slavenā taisnā puse. Bērš! Armis! Jā, bet nu... Sanāca... Jā, tiešām... Nu, neslikti, bet... Jā, varbūt neideāli. Ir mazliet pa dziļu, bet nu, kurā gadījumā... Ritvaru komandai arī jādomā, vai... Kādu spēku izvēlēties, kādu metienu, kāds vispār ir enda plāns, vai mēģināt atraut priekšu vaļā, vai tomēr ar sarežģītākiem metieniem mēģināt tomēr izcīnīt vairāk punktus. Tiek pieņemts lēmums minimizēt dzeltenos akmeņus. Iespējams, divi tiešām no tiks izsisti. Pārliek liels klusums, parasti ne par ko labi neliecina, bet no tie gadījumā jā, visi nu, kārtībā. Gadījumā viss ir labi, jā, metiens ir izdevies. Labi. Nu, varam sagaidīt, ka Mārtiņa Trukšāna komanda sāks tomēr uzmanīties. Iespējams, ka jāvāc ārā sarkanais akmens. Nu, jau sāk palikt bīstamāk divi akmeņi. Divi sarkanie akmeņi ir mājā, kaut arī nav tuvāk. Vai atstājam? Jā, pašreiz sarkanie akmeņi, kas ir uz centra līnijas, viskārtot tā, ka ar viņiem var izsist ārā šo dzelteno, kas ir mājā. Abus divus ārā, jā? Jā. Tas ko dēr interni? Tas ir ar autēru? Vai ir? Jā. Līgumā zinu izcelt domu. Centris. Nu, labi, labi. Bet atstāt viņiem, un negribas. Tīram! Berž! Droši līdz galam! Pats! Minimālā programma tika izpildīta. Jā, nu varbūt arī tas nav tas sliktākais scenārijs šajā gadījumā. Netika atstāts akmens, caur kuru Ritvars Gulbis varētu tikt klāt centra akmenim. Nu, tur ir nav kļūdas cena vispār. Mēs tikai savējo vēl varam izcelt. Mazliet pārkrīt. Šitajā malā aiziet tā, ka sadalās. Nē, nu tad vismaz... Mazliet tajā malā noņemās priekš. Nē, nu atver vaļā varbūt. Arī. Un tad jau var caur to. Nu, šoreiz es Aivaram piekrist, ka tas ja mums tāds sanāk, tad varam dabūt varbūt vairāk kā divus. Nu, tieši tā, jo tur kur tad grib? Potenciālā iespēja ir labāk nekā... Jā, metiens ir kā... Neteikšu, ko domāt. Riskants, bet... Labi, meta. Bet, nu, ja izdodas, tad komanda atkal varbūt zirgā un ir... Iespēja izcīnīt varbūt pa 3 punktus samzināt līdz minimumam. Nē, mums tur nevajag visu izstaukāt. Jo mazākā kļūda un tur neviens sarkanais nepaliks un paliks dzeltenie tikai. Nu labi, Bārts. Man liekas, ka reālāks ir tas,
Jo tur ir normāls lengs, ar kur... Ne jau platais. Jo te nodzīt taisni. Nu, tur ir mielenai sarkanam jāiet garām. Nu, mums ir jāuzmet kaut kas vairāk nekā vienkārši metiens, lai mēs vēl kaut ko izdarītu šajā spēlē. Nu, kaut kur divas trešās. Nu, arī izvēlējušies spēlēt caur tāpēc, malu. Tāpēc, ka viņš ir ļoti augsts, divas trešās ir stabili dzeltenajā. Nu, ja sanāks, tad spēlē intriga būs atpakaļ uz visiem 100%. Līnijai! Visai līnijai! Jep! Visai līnijai! Let's go! Vairāk nevajag! Nevajag vairāk! Pārgriezās. Nu, šoreiz nebūs. Protams, visas opcijas izslēgt ir ļoti grūti, praktiski neiespējami. Bet... Tieši precīzi pierēju, mēs esam divas akmeņas vakārtos. Ja? Nē, tad, lai viņi tas ir daudz grūtāks nekā šitais. Ja te ir tieši papīri jāatrāk. Nē, protams, ir jāizpild. Ap divu metienu ir sarežģīti viņiem. Bet es uzskatu, ka šis ir vienkāršāks. Šitā? Nu, pēc nelielas apspriešanas, tomēr Mārtiņš pieņem lēmumu par labu savu izvēlēju likt centra sargu, izslēgt šo iespēju, pēc tam spēlēt caur sarkans, un kas viss ir dzeltenu. Jā, nu, protams, spēlētājiem vieglāk šos leņķus nolasīt metot gar centra līniju, jo centra līnija ir kā neliels orientieris. Lai sajūstu, kad akmens griežas, nost negriežas, un gar malām, protams, arī mazāk metieni tiek izpildīti, un šīs trajektorijas nav varbūt tik daudz mētātas. Līdz ar to, šoreiz atstājot ritveram vēlreiz iespēju izpildīt caursišanas metienu no sāna. Parādās, dabam pāri! Notāmētu, lai pamīšas! Dabam pāri! Viss, wow! Tikai pāri! Pats, viss! Jā, nu okay. Metiens ļoti filigrāni izdevās, pat nesatuvināja. Trajektorija aizslēdza, nu tagad jau rituram paliek tiešām super sarežģīts metiens. Galīgi gar malu, kur nav sen mētāts, grūti noprognozēt, cik daudz akmeņu nogriezīsies. Tanī pat laikā iespējams ir salīdzinoši varbūt viegli izvēli par spēku, jo, nu, manuprāt, šeit jāmet stiprs metiens, jo, nu, tad nav ko prognozēt, cik liels ir kritums tādam lēnam metienam. Jā, nu, jebkurā gadījumā šis ir tāds ļoti augstu sarežģītību metiens, jo, nu, pielaidz faktiski nav ir tikai viens aptuveni milimetru plats punkts, kurā ir jātrāpa, līdz ko ir milimetrs pa labi vai pa kreisi, tā akmens iet pilnīgi citā lenķī. Let's go! Spriežot pēc komunikācijas varētu arī bija salīdzinoši tālu. Pārāk daudz pārgriezās, iespējams pašās beigās. Nu, Mārtiņa Trukšāna komanda izcīna vēl vienu punktu. Nu, un izvirzās vadībā 7-2. Ir atlikuši 3 endi. Vat komfortabls 5 punktu pārsvars. Tikmēr sieviešu spēlē 8. endā Ievas Rudzītes komanda ir 2 punktus atspēlējusi, un tur rezultāts ir kļuvis 8-7. Ievietas Tašs Šaršūnas labā, un ir atlikuši 2 endi. Nu, tur sorry, lai nu mēs savācamies un savam nākam. Sacensību nolikums paredz, ka ir jāizspēlē vismaz 8 endi, tā ka vismaz vēl vienu endu mēs redzēsim. Nākamā spēle būs bez kamerām, tad varēs spēlēt mierīgi. Nu, skatās, ka puiši smulsina kameras. Mēs
mēs arī nevaram apsolīt Ritaram, ka tiešām nebūs spēle bez kamerām, jo ja sieviešu otrās finālā spēlē Ievas Rudzītes komanda izcīnīs uzvaru, tad būs trešā vīrieša spēle ar kamerām. Jā, tā ka... Tā ka šovakar pulkstens 19. Izskatās, ka būs vēl viena televīzijas translācija. Un, jā, sievietēm būs nepieciešama trešā spēle, tad rādīsim sieviešu spēli. Ja sieviešu spēle nebūs nepieciešama, tad rādīsim vīriešu spēli, kur sacentīsies šīs pašas divas komandas. Nu, kā jau arī šī gada kvalifikācijas turnīrs pierādīja, nu, šīs visas četras komandas, kas ir tikuši šajā top 4, ir spēkos līdzvērtīgas un arī šī dienas fināla spēles neliek vilties, jo abas komandas, kas pirmajā spēlē piedzīvoja zaudējumus, otrajā spēlē nu, diezgan radikāli griež situāciju sev pa labu. Jā, ja Ievai Rudzītei pašreiz izdevies gandrīz noķert, bet vienalga ir mīnusi. Jā, tad Mārtiņš Turčāns par saviem konkrētiem ir diezgan labi atrāvienu izdarījis. Nu, ja šo endu paši sev nesataisīs lielas problēmas, tad ir diezgan liels iespējas, ka viņa spēle nodīs līdz galam un būs līdzīgi kā pagājušajā ceļazījuma uz Eiropas čempionātu jāizcīna trešajā finālā spēlē. Spēle, protams, nav galā un var notikt dažādi pārsteigumi. Tā komanda arī gan pieredzējusi, ja šajā endā izdotos kāds 3 punktus atspēlēt, nu, tad jau būtu iespēja pacīnīties arī vēl par uzvaru visā spēlē. Nu, šeit, šeit, ka Sandris Buholts, arī visu komandu kopumā nu, kļūdījās nedaudz uz slikto pusi. Jā, jo nu, šāds tāls sargs nu, šajā situācijā ir diezgan liekas. Pie tam vēl viņš nemaz nebūtu, nav uz tās līnijas, kas ir mājas centrā. Tāpēc nu, te bija labāk pat pielaikt droši iemest mājā. Skaties, tu trešā zonas sargs. Rastoņi. Tu būs trešā zonas sargs. Viņš stiprāk. Ir spēks, ir! Vai klāt! Līnijas pēc arī vajag! Viss tas, ka spēlētāji mazliet tikai netiek galā ar ledu. Ziņo, ka spēks ir, bet faktiski spēks nu, tā ar visu beršanu. Maz ir. Tomēr nav faktiski. Jā, faktiski nav. Okay. Visu laiku kā tic un cer, ka šie akmeņi slīdēs kaut gan. Nu, ir acīm redzam, ka ledus ir uz beigām palicis mazliet lēnāks. Tomēr lielākā daļa laukuma jau ir diezgan nobērsta. Tīpaši vīrieši nu, diezgan pamatīgi berš. Ledus nav gluži kā hokejā, pilnīgi plakans. Ledus tiek smidzināts ar attīrītu ūdeni. Tā kā ar apgrieztu dušu varētu teikt, tiek nošķirstīts, un tad šī akmeņa slīd šī mazajā ūdens pilītē. Pirmā, otrā, otrā! Bēržam! Jātais ciet, dvoj! Dvoj! Nu, izskatās, ka mazliet pievēra, bet nu joprojām. Šķirba palika gana plaša. Šie divi sargi nebūtu par palīdzēt tieši par to Linija! Tādā traucēt. Visceļ! Wow, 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 wow! Bet nu nē, viņš tomēr nostrādāja līdz ar to. Nostītā nelielā nepricitāte nekādas seks neradīja. Nu, šoreiz nē. Jā, kopumā runājot, vai nu tā ir ledus izmaiņa rezultāts, vai tomēr arī nogurums, atmosfēra, televīzijas klātbūtne, to spēles otrajā daļā komandas sāk pieļaut, ja ne gluži kļūdas, tad tādas nevajadzīgas neprecizitātes. Jāņem vērā, ka tomēr ir jau nospēlēti, nu, nu cik endi, kā kurai komandai, ja, bet nu, ir pirmā spēle jau aizvadīta, saspringta, un
tagad otrā spēlē jau arī visu laiku gāja diezgan cieši. Nu, tomēr šis te nervu šūniņas ir grūti nokoncentrēties nu, visas dienas garumā. Skaidrs, ka ir kaut kāda kāpuma krituma. Vecs backlines plus. Tādēļ ir ļoti svarīgi, nu, kura komanda arī fiziski ir labāk sagatavojusies. Kur ir gatava nu, divu vai pat trīs spēļu maratonam. Pie tam nogurums jau ir uzkrājies iepriekšējās dienās. Mēram vīriešu komandām sākās relatīvi vēlu vakarā. Vietēm lāgari no rīta. Rītīgi vajag līnijai! Neko vairs nevajag. Neizdodas noķert ritu ar glubu komandai tādu pareizo ritmu, vai teikt, vai ka tādus vieglumu savos metienos, vai visur tādas kļūdas uz nepareizo pusi. Nekādas mājas, tikai sārgs! Šī komunikācija brīžiem ir tāda mazliet negatīva tendēta. Komandas biedri tā īpaši viens otru neuzmundrina. Iespējams, ka tas ir tas, kas grūtā brīdī pietrūkst, ka viens otru uzmundrina. Es pārmetu par kādām kļūdām, bet runā aktīvi, darbojas, mēģina saprast, kur ir problēma, ko var mainīt. Bērž mūkā! Izskatās, ka katrs cīnās ar savām problēmām, pie tāda kopsaucēja īsti netiek. Pār līnijai, nu, neaiztiektais viss. Mārtiņa Trukšana komandai, laikam, ļoti patīk tālie sārgi izskatās. Līnija jau vajag. Diezvēl tas tā ir plānots, bet nu, negribas droši vien komanda arī nevēlas iemest pārāk tuvu akmeņiem mājā, lai neļautu pretiniekam uzreiz sist ārā. Un šīs te kļūdiņas it kā pielaidas ir uz vājo pusi un sanāk nu, daudz par augstu. Bet tāpat laikā. Līdz šim līdšanajā spēles gaitā šī recepti strādājusi, devis rezultātu, jā, protams, ļoti mainīt ar man lielas loģikas. Jā. Nu, viņi vajadzēja biezi, bija labs, ne? Nu, tāda ļoti sāpīga kļūda, ja šeit bija iespēja visu vēl vērst par labu. Nu, tad tikai nedaudz pieskaroties sargām, faktiski situācija neizmainās, bet metiens ir zaudēts. Kas? Nu, labi divi jau. Novietots vēl viens sargs. Arni nemaz nedomā. Nedomā. Nu, mans kapteins aizliedz birstēt. Tas vairāk jau tāds tīri psiholoģisks un no komunikācijas veids. Ja. Skaidrs, ka komandas biedrs arī tu nemaz netaisījās darīt. Vienkārši papildus tā uzsvērt, kad nav nepieciešams šī birstēšana. Bišķi no pieres tajā pusē. Tādējādi Skips mēģināja pateikt, ka tiešām ka viss ir kārtībā, ka vairs noteikti nedrīkstēs berst. Pēc šī metiena būs katrai komandai atlikuši vairs divi metieni. Okay. Uz kopējā fona šis sanāca ļoti labi, novāk divi sargi. Tas gan, protams, joprojām atstāja šo centra līniju pieblīvēt ar akmeņiem. Jā, tas pirmais bija labs, bet es nezinu, ko tas laika neslēga tāpēc, bet nu, būs pieturēja vajadzēja. Nu jā, viņš viņi trāk divas. Man nelikās, ka viņš, nu, bet viņš tagad gan es ieteiktu, nu, arī tagad, protams, ir sargs jāliek, jo, nu, centrā ir ļoti laba situācija, ir divi dzeltenie tuvāk un Leņķis pret sarkano. Arī ir tāds, kas neļauj daudz vietās trāpīt. Līdz ar to šīs dažas vietas, caur kurām var tikt centrā vai izsišos dzeltenos akmeņus, tas ir jānosedz.
Tā nav arī tāda pārliecība, ka Ritveru komanda būtu tāda apņēmības pilna kaut ko vēl mainīt šajā spēlē. Tāda sajūta, ka komanda, kad spēle beigsies, lai varētu sākt gatavoties nākamajai spēlē. Kaut kas zem akmens ir kaut kas. Viņie! Kaut kas zem akmens ir! Palaiž! Palaiž, vau! Vau! Nost! Palaiž pats tagad! Vau! Pats! Finišē, jā! Ļoti labi Mārtiņš pateica, ka ir kaut kāds sajūta, ka ir kaut kas zem akmens, ir kaut kāds grūzis vai netīrums paķerts, nu, kad ir jāuzmanās. Un līdz ar to komandā tā ir papildus informācija, kas ļauj pieņemt pareizāks lēmumus. Iespējams, ja viņi to nezinātu, tad varbūt netiktu birstēts. Šitam 50 lengts labāks ir. Un, iespējams, akmens pat nostātos nevajadzīgā vietā. Vai netika labā. Nu, pašreiz sanāca ļoti labi. Jā, protams, pie ļoti labas metiena situācijas var pagriezties stipri labākas sarkano akmeņu komandai situācija, bet nu, kopumā viennozīmīgi. Pieri gan drīzo ir situācija jā, diktē. Viņi pat dominē. Nevajag dabūt Mārķis uz iekšu, jo tad viņš mūsēs visu to sārā. Jā. Faktiski šis metiens izskatās, ka noteiks vai spēle vispār vēl turpināsies vai nē. Vai jā, šis metiens izdodas, tad ir iespēja paņemt lielāku rezultātu, 3 punktus. Jep! Wow. Visai! Wow! Ai, cik man ļoti liekas, tu. Ka viņš jau vienkārši krīt iekšā, tāpēc teic, nē. Tik tu, bet no, izskatās, jā. Nu jā, bija. Mazliet būtu bijis jāuzber šo akmens. Sargs atradās ļoti tālu no mājas. Faktiski izdevās trāpīt pierē, kur gribēja, bet nu, akmeņiem ir tāda īpatnība, ka ir šī gaišāka pelēkā mala, saķers josla. Un akmens griežas uz vienu pusi un saskarē ar nākamo akmeni. Šis akmens, pa kuri ir trāpīts, sāk griezties uz pretējā pusi. Tā kā ceļš līdz mājai bija diezgan tāls, tad faktiski akmens sāka griezties projām. Šeit bija mazliet jāņem vērā šī mazā niansīte un iespējams jāuzbērš mazliet ātrāk, lai trāpītu kādu milimetru platāk nekā pierē. Jā, bet tas mazliet viņa ātrāk bija kāds metrs pusotrs un to ir. Tā ir ļoti liela vēsturība, noķert šo mazo attālumu. Vērš pāri, dabūn! Tikai pārulīs! Pārulīs! Īsti! Jā, nu, pašlaik ir kaut ko grūti pat ieteikt, ko Ritveram šajā situācijā darīt. Jā, viens metiens no sāna. Vienu. Ja sanāk, tad var... Nu, tikmēr sieviešu... Nu, komandu spēlē Ivets Stašs Šaršūnas komandai 9. ēdā ir izcīnījis 2 punktus un izverzījusies vadībā 10-7. Tas nozīmē, ka Ievis Rudzītes komandai pēdējā ēdā ir nepieciešams 3 punktus, lai tiktu uz ekstrēmu. Tur piesēdināt tagad pitakā tuvāk nekā tas, kas ir centrā. Tur, ja mums vajadzētu tikai vienu, lai uzvarētu spēli, tad vēl tā. Ganam tos korners lejā. Reālāks gandrīz būtu variants grūti pateikt, ka tas leņķis ir tieši tāds, kā mēs redzam, jo iespējams caur dzelteno centra sargu mēģināt dzīt virsū uz sarkano un iespējams, ka izdotos visas tapas dzeltenos, jo tagad leņķis, no kura skatās Aivar Savotiņš. Kaut kur divas trešās, divas trešdaļas. Nu, var mēģināt, bet tur ir jābūt arī ļoti lielam veiksmes faktoram, lai izdotos visas tapas divas dzeltenos akmeņus. Pie ļoti stipru metienu, ļoti precīzi leņķa. Tas, protams, ir iespējams. Nu, laikam ne šoreiz. Nu ko? Nu ko? Šķiet, ka spēle ir noslēgusies. Jā, kā spēlētāji minēja, tad viņus sagaida trešā fināla spēle šodien. 2007. Vakarā, bet... Tad, kad pieslēgsimies, tad uzzināsiet, vai mēs skatīsimies sieviešu vai vīriešu spēli.
teiksim jums paldies par uzmanību. Ar jums kopā bija Artis Zentels un Jānis Rudzīts. Mums var atlikusi pēcspēles interviju ar uzvarētāju. Un es tikšanos atkal Kerlingā. Visu labu! Spēlējām manām labāk nekā pirmo spēli. Līdz ar to kaut kā, nu, tā kā izdevās piespiest pretinieku mest grūtāks metiens. Un, paši izpildījāmies krietni labāk nekā pirmajā spēlē, un tas arī bija tas galvenais. Kas bija tas, ko tu saņēmi komandas biedriem teici pēc pirmās spēles? Ko, ko darīt, kā spēlēt otrē? Nu, ka viss ir mūsu galvās. Nu, visi mēs protam. Un, ka jānoķer tas, nu, teiksim, tā jāsakārt to galvas ir un jānoķer tas, tas tā, tā spēles garš, tā kā mēs to darījām priekšsacīs. Un ko tagad pēc spēles šīs veiksmīgās, ko paņemsiet uz trešo spēli? Nu, tagad jau visu labo no šīs spēles un tā jau būs veiksmes formu. Tu redzēsi, nu, protams, pēdējā spēle būs, nu, izšķirīga, nu, abām komandām būtu vai nebūtu. Nu, ko, apsveic ar uzvaru un paldies. Paldies. Thank you.